Man patīk, kā es izskatos. Zinu, uzlicāk to kapuci, uzlicāk to kapuci. To bigness. Vienu iepriekš laikam tas bija, vai vienu spriekš. Jā, šito. Šito? Jā. Jā, šitās iztās lietīs. Man nepatīk. Man gan patīk. Man šit, man tas, man sots nepatīk. Man šitās debīles. Labāk, kas vēl ir labs. Man šitās nepatīk, jā. Pagaidz, es uzlikšu tevi no labāka lieta. Kur man mašīnas vēl pazūt? Ai, gaņo, dabūs atpakaļ. Man ir nahuj zaibā. Lādājies, ja? Nu, kā tev liekas? Oļ, cēmiņ man vienkārši šī tagad zglok. Zinu, ka viņas satatulēt. Yellow! Oliver! Kāpēc tev vajag pēkšņi no mati? Es nogriezu. Jē? Yeah? Mega fucking so. Dāvi nostājies man blakus. Tā lai mēs varu redzēt. Paga? Jā, ir labi. Dāvi. Kā var cepuri noņemt nost? M. Nu tā lai. Paga šo. Kuri? Tā varēja kaut kur. No inventory. Accessory. Ah, rekur ir. Accessories, jā. Šitas ir nice. Tie jau kā Sherlock Holmes un Watsons. O, šito var. LC, tas ir tā kā Gucci. Šitās arī labs. Es domāju, šito var atstāt. O, o, šito. Jā, boj, jā, boj. Šito, reāli. Paskatās man. Jo, tagad tu jau pēc sev sacīsti. Šā, tāpēc arī nu. Davai, es pēdējais setups. Nu, kuru pildīsim pusi. Oļignāts paļļupas. Vakarā mēs to pēdējo izpildījām ātri. Nē, Oļek, šitās pa tevi. Invēt Oliver vēl uz crew, lai viņš ģērbs, kā mēs. Oļek, tas pa tev. Kāpēc tu man neinvēto? Cēl neviņu. Kāda? Es vēl nevienu neinvēto, pagaid. Tā apkurīšos. Ļoti vēl žāk. Tā. First personā. Jo! Dai, palaid man pa vienu. Es invaitu ar Briedi, Dāvi, un Dāvis invaitu Oļi. Davai. Nav kriekšā. Tik es vienkārši ieviešu tajā taupā. Labi, tā arī var. Kas tur sarežģīja dzīvi? Es tā arī neesmu nopirts ieročus, bļaļ. Viss čo, tu dabūs naudiņu, tad iepirksies. Šita būs tie baiki jānozog, ja? Šitas būs šitās toļi, mēs jau šitās. Šitā nebija gadījums. Jā, te būs baiki. Jā. Es varu ņemt Marksman šitā ieroci. Marksman rifle? Jā. Bet haisti čaļi, va tas gan būs grūti. Kas tad? Haisti būs ļoti grūts, ļoti. Mēs... Aizmirs, kas tad? Tur bija banka jālaupa. Jā, un pēc tam tur bija ļoti daudz menti. Jā. Protams, kas hard. Cēlmiņ. Nu? Mums vajag diviem skaidrēties priekš, viņam vajag diviem aizmirs skaidrēties. Es domāju, mēs tā varam sarunāt. Jo viņam vienkārši zemi līmeņi, un viņi nevar iet točkā. Ja, pagaļ, es varu aiziet ātri ieroču nopirkt, vai arī nav. Nē. Mēs paveiksim šito, un tad tu vari ieķert. Jau, mēs uz heistu kā ģērbjamies. Es atceros, kā mēs iepriekš ģērbām. Jo, es atnācu atpakaļ, un es esmu dušā. Es tevi invaitu, tu labāk nāc man joinojies. Es esmu pie jums? Nē, es nu joinojies. Es tev aizsūtu, jāsies telefonu, atvod man arī. Oh. Viņš nav mums vienā gēmā. Bet kā tad es... Bet tu varēji spidžernāties. Nu tāpat var spidžernāties. Telefonu apsties. Jā, tu varēji spidžernāt. Nē, šo es te. Nu labi, bet telefonā iepi... Oh, jā. Ko es saku? Davai, go. Nu, sākam pēdējais setups. Davai. Briedim atkal, bet vietas mums kurpus nomainīja. Jā, es kaut ko interesantu uzbūvu.
nu tā beidzot. Tev uz rewolduju, jo. Vīci smokingos. Jā. Tajā, kas man ir tev. Helmetos mēs ejam. Jā. What? Ej, tik labi izskatās. Es domāju šito. Es domāju, ejam divi šitādās. Ejam divi šitādās. Un divi tādās, jā. Davai, davai. Man patīk. No, es ar cevmiņu aizpogājuši, zin kā. Pieklājīgi. Šitie jau tādi. Kā, ar stilīgu nokavējuši. Ne, nokavēšanos atmākuši. Jau džaļ, man arī mašīti šoreiz. Es ka jau aizmirst. Citās Audi? Oļi, kā pie mans? Nē, jā, Audi. Jā, nu jāšauj, Oļi, kā pie mans? Es kāpu šārā, ja kas. Es jādar. Oļi, kie first person tev? Mazāk triteņi. Nu nevis riteņs, močs. Nav stilīgi, Oliver? Baigs. Ko kloms dara? Tā kā šitais te līdzi. Kam? Daustošu noķerš, halo. Es avarēju. Es arī. Nē, nu... Nu triecīju vecīju. Evo, jums Oliveris vēl nav vai man tikai... Man ar nē, nē. Nā, man bija nomjūtos mikrofons. Es tikai... O, labi, kas atgādināju to. Tikai pārglīdzinās, reāli. Es skaistu atrodos tev priekšā. Bļa, dāvi. Jau action te. Jā, es jau viss. Vai daudz iekšā? Brauc iekšā, brauc. O, jā, Oliver kāp iekšā. Oliver kāp iekšā. Tagad būs jautri. Dāpai malā, dāpai malā. Es esmu malā. Aga pirmā persona. Sorry, es tikai esmu. Nešu vajag pamāt tikai. Ha, nu īstenībā varu šaut pamāt. Es graņu uzmetu čaļiem. Nešu vajag tikai pamočiem. Ja kas man maz health, man maz health. Izkāp ārā. Es tev piezadoju. Vēl viens čuvaks, ne? Pašauties, pašauties, pašauties. Ek un či, tad. Kāds paņem savu mods? Es par šito pagaukājušos. Uj, ne, es nepareizo paņēmu. Stem, stem, stem! Evo, evo! Pats nepareizo paņēmu atkal, what the fuck? Viens pa labi, viens pa kreisi. Kur ir, kur ir tas otrs? Vēl viens pa kreisi, es viņu nošaušu. Parvai, es tajam mods. Kur ir tas mods? Pagai, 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 pagai. Evo, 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 evo. Ā, rekord. Katrs savu mods un go. Gatavi? Šitais laikam. Šāp? Jap, go. Go, braucam! Kā skvādiņš. Jū! Ietam formāciju. No, hello! Kā reizinu to to būstu? Evo, veči. Neatceros. Jā, man drips. Tur ir. Jā, man drips, man drips. Bried, es to gaidu. Ā, jē, būs. Man šauj, man šauj! Bried, es to gaidu. Davai, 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 brauc. Man nošau. Ā, višķo, višķo, višķo. Tenšties izvārīties no viņiem. Jā. Nē, es vienkārši mēģināju no sākuma stāvu rīzmatu. Es citā mašīnā iepusos, pavisam. Jā, uzmanīgi, izvērtēs no visu. Ja mums ir moči, mēs esam vienkārši open fire un viss. Vienkārši, es domāju, braucam kopā. Legit, kā... Nē. Točin zin? Jā. Nē, nu, es jau esmu mieru braukt viens, es vienkārši... Man liekas, iztās stilīgāk. Jā, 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 iztās stilīgāk. Es kā mēs tādi četri tās skolādi. Nu, kas mums vēros? Ā, mums būs laikam viņa atkal jāapšauja, ne? Jā. Nekas ātri. Labi, tas tu pat vien ir. Davai, davai. Kāpēc man nekad ieroči nav rokās? Tāpēc, ka tu neuzliec sākumā. Jā. Man ir snaipieks. Let's go. Pore mija. Es jau viņus redzu, es zinu, kur grāņi uzmanīt. Vēl nevajag, vēl nevajag, vēl nevajag. Uzgaidi, uzgaidi, man vajag tādu labu spotiņu, še? Tu ir? Jā, būs Porsche, man nenobrauc mašīnu. Mani nobrauc. Nenomirst. Ak, tu dievs, man ir tā... Dead. Dead. Man ir tas guns. Nemit tas guns, es nevaru notēmēt, tā īsti. Es nevaru.
Tīsta granātas nav, nevajag mošķiem močiem, kad prāk. Nemēt tās žaņas saudā, ka es netēmēju taisni, viņi man novāca viens un divi. Tu nevajag būt openā? Nu jā. Es jau nebiju openā, es biju tieši pie kavera. Biju medis. Nu, es speciāli pa vienam cilvēkam pīkoju. Un tad, kad izmet to žāņu, es izpār, es galīgi nešāju taisni. Tas ir tā kā ietāk bez armora. Bet es to esmu kreisajā pusē vienkārši nomučīju. Labi. Prīsās apslēdz, tagad točin būs, Tu nevar kaut kā noflankot? Tu ir kādu spoti, kur flankot? Flankot? Kārlis arī, ka tu zinās. Es nezinu. Ok. Jau, man arī ir... Special carbines ar... Ar tev ir tas dārgais skins par 48 štukām? Bļa, nahuj. Es netīšām nopirkt. Esam gatavs? Gatavs. Jo. Močiet, močiet. Sticky bombs, we do. Nē, kāpēc? Nemet tos sūdus. Viens ir close. Lai iek nošaujot viņu. Dead. Nu salāžat viņu savu lodēm vienkārši. Nenomirsti. Nevajag priekšā, nevajag priekšā. Es vienu redzēju. Tu tālāk arī baigi uzmanīgi esam būs. Es paņem štālo pats, okei? Vēl ir, vēl ir. Es paņem štālo. Un viens ir tur pa labi. To jūs paņemsiet? Pa labi? Paņemš! Es viņu skatos, viņu skatos. Paņem, paņemat mančus un braucam. Brauciet ārā, es viņu skatos. Ir, go, go, go! Atnošot. Oh my god, viņi te ir tik daudz. Ne, Oļik, tu, Brīd, tu ne to ritem paņēm. Brīd! Nāc atpakaļ. Jo, majo! Mēs braukšam divatā. Ņem, tur stāv. Jā. Tas uz zemes laikam. Nē. Jā. Paņem. Vienkārši un braucam vienā dātumā, okei? Okay? Būs šits labais. Es jau. Telēnī tā kā jā. Mašīna pistola on. Ja, ja kāds braucam vienkārši es jau, kāpēc? Nē! Nu apie! Kas notika uz tev? Atskait man pēc roču. Kas notika? Es reāli braucu ar Briedi, es tā saku, braucam tā lēnītēm ļoti uzmanīgi. Brauc taisni mašīnu, paņem 180 grādi, es viņai ietrēcos nomirst. Reāli, tas bija tik my bad, reāli. My bad, reāli. Sorry. Nav sliktāka sajūta, ka tu nomirsti GTA 5 heistā. Nav sliktāka sajūta, ka tu ieskrēji propelleru. Nu, ah, jā. Es to mīmēlu šodien skatījos uz tā reiz. Streamā pārskatīju. Streamā? Tami. Jā. Nu skaidrs. Kā vienkārši sagakstās ar čatu? Nē, es aizsaties nepā, es streamu. Labi. Vēl nobrauc, jā. Mēs iztumēs stilīgi īstenībā. Atgādīt tikā to pirmo haistu, ne? Vēl nešauj, pagaļ? Ok, davai šauj. Nē, es esmu pilnīgi atklāts! Man ir pistola vakā. Jolo. Labajā pusē nosasprējot, ķaļi pusēm uz zemes. Dead. Jā, palīdzu. Sticky bombs, sticky bombs. Nevajag tos tavs sticky sūdus! Nu iečīvo, te ir pēc... Nē! Nenomirst. Aizlidināju vienu, dead. Jo, maz half, eh? Labi, ka es pie kārļa ieķēru snekus. Vēl viens. Man labā puse šai. Tur ir viens labajos. Jā. Tā tas ir novākt. Protams, protams. Labajos sānos arī projami. Es viņu trapju. Ai, viņš dead. Ņemat močus un braucam. Snakijā ieķer. Pa kreisi viens un es pa labu atvāku.
Es pa labi jau dead. Nē. Te vēl ir viens. Tas ir kreis. Man ir mods. Man tas bija pa labi. Es braucu. Tā. Es ieķeršu. Es ieaidīšu snēkus, lai es nenomīju. Galvenais mašīns, skatoties. Davai, Briedlis, go. Mani nošāva. Es pilnīgi neko nevaru izdarīt, es braucu cik varēju, bet man tāpat... Visi, kas tur brauca, bija pakaļ man. Es tikai šeit ko citu nevaru izdarīt. Nu, tad mēs ātrāk nomestu. Mums jābrauc vismaz divu pa divu. Ir kāda starpība? Nav jēgas šaut, vienkārši jābēg. Davai, es braukšu tur, kur Olivers. Es nebraucu galīgi to ceļu, kuru man dod, ja tur visu vairāk viņi ir. Pirms tas tur uzkāp, iekot snekšu. Es snekšu jau vietu. Tur citu garāžā, kur es esmu. Ja kādam ir, ja kādam vajag, man tur ir Armands visu laiku. Zināji, ka pēc elementajā facilitijā var paņemt snekšu pa brīvu? Jā. Nu, pēc, es arī aiziešu. Cik grib, tik var ņem. Es pilnīgi visu full uztaisīgu. Man pat ir visu vasa. Davai tā arī ieķeram pa vienam ārtu, visu vasaram. Lost MC Clubhouse. Ok, es pušoju kreiso, es... Es eju no labās puses. Nē, nē! Nu taču nošaujot viņš, jopsik. Ļe, man ir notriest, es aibā puses. Nu jopsik, man jau ir low. Nu paga, či... Nu ēdīts, man ir notriest. Man vēl notriest, nu jopsik, nu kāpēc es nevaru... Man ir arī notriest, man ir bad vienkārši maši. Man pārbrauc pāri. Jā, es nenomu ieksloģi. Nē! Tas ir tik viegli, bet pašā laikā cik grūti. Es šoreiz baigi izārdījos. Nē, bet šau tik ātri. Sādēļ tas mašīnas kā nobrauc. First place. Nu mālaucis. Ļā, man tam paspēst interaktīvo roku. Ko? Frostīsi baigi labi. Labi, kroču, pieskrienam. Divi. Nu jā, pieskrienam klāt pilnībā, pie sienas. Pagaidiet uz manu pēc. Pagaidiet man līdz nostājo savā pozīcijā. Jo visu laiku, jā. Kriču uzgaidam, ok? Viss sastājas pozīcijās. Es paņemšu šos pirmos divus. Un mēģināšu tur tālāk. Ok, bet nešai vēl, nešai vēl. Jā. Jūs man sakat, ka viss esat pozīcijā, ok? Esmu gatavs. Aga. Šauj. Briet, gatavs? Jo. Go. Oh, fuck! Robins, dead. Viens ir pa labi. Dead. Tas ir bullshits! Tas ir bullshits, bļaļ! Viņš čo? Man patīk. Tas ir bullshits! Tas ir bullshits! Tas ir bullshits! Mēģina vēlreiz. Keču Oļīk daram tā. Man tāpat tur nevarēja redzēt, bet nē, man bļaļ. Zin kā izdarā? Oļīk. Mēs ejam pa tam front durvīm, ja? Bļaļ, tu tur ej pa to kreiso, cermiņ to ej kā tu ej. Es eju vidū, saurniekārši. Pamēģini tā kā, zin kā? Es slimi spēlēju. Pa vienam spotiņam mēģini tā kā nopīkot. Jā, es tā arī daru, es pa vienam slaiku. Nē, es to Oļīkam. Jā. Mēģini ķipa tā. Lai tu redzi ķipa tā kā vienu cilvēku visāk. Nu, bet es jau tā arī darīju. Viņš šauj galvā! Ej, man arī ir kaut. Davai. Man jau nu vodas papušās vai nav. Man ir 10 000 lodas. Nē, 8 000. Man tikai 120. Man saka, ka maksimums štuka 100 laikam. Sakat, kad viss esat pozīcijā. Gatavs. Tu var kaut kā šī divas novākt. Nu labi, es viņus novākšu, fuck. Saka, gatavs. 3. 2. 1. 2. 1. Vecu pāri! Nošai to pa labu gāru. Kreisā dead, clear. Davai, Briedi, ātrāk. Viens ir pa labi. Es sašāvu pa kreisi vairākas aizbrais, tas man viens dead vēl? Gāvien, Briedi, tev tieši pie mašīnas viens ir, kurš pa mani šauj.
Esi nošo. Mēs. Obā. Viņš vēl dzīvs. Viņi vēl dzīvi. Dead. What's up, dead? Es eju tos pa kreisi. Es eju pa kreisi uzreiz nošot. Jā, es pa labi. Dead. Ah, nav dead. Kāglai, gočfam. Turies. Ņemots, ņemots, ņemots. Nošaus? Jīp. Davai. Paņem mods, braucam kopīgi tur Oliver. Paga, es ieēdīšu ātras naktas un armoru. Uzgaidiet. Jā, es arī, es arī. A, kur okay. Oliveris brauc? Nu vienkārši sako. Kur ir Oliver? Viņš taisni brauc uz priekšu. Naču. Tur pa labi roadblock. Gatavi? Galk, Oliver brauc, mēs to sakojam. Es saku bīsi. Tagad viņi visi te? Tu redzēji! Jā. Es nokritu fa paksai. Risk, rip, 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 rip. Es kaut kādu uzmanīgi. Nās. Es tev piesadzu. Piesadzu. Lec fiksu. Lec fiksu. Man jāņem otrs mocis. Ne, uz mani, ne, uz mani. Es nevaru! Viņš šaigus! Ej, dīši. Man vēl motriec. Vēkās žopniks. Mājas, ka mums ir jāuit no riktīgi. Jā, tur, tur nav jā. Tur nevajag šauties jau stākot. Es vienkārši jāatbrauc visiem cauri. Es atkal ielidoju mašīnu. Es skatos aizmugurē viens ir, es tā izdomāju, nu labi, pamēģināšu iešaut, pēkšņi man priekšā. Nu nevajag šaut vispār, nav jāgi šaut. Viņi vienā momentā vienkārši pazudīs. Varbūt mēs izklīstam, jo paskatieties, kad es braucu viens, tur bija tikai pāris cilvēki. Nu jā, mēģinu kaut kā, pa vienam braucam cauri vienkārši. Nu jā. Izbrauc viens, izbrauc nākamais, izbrauc nākamais un viss. Kič, kič, sākumā skatās, kā brauc. Brauc Oliks. Braucu es, tipa pa standarta ceļu, tad braucu celmiņš un tad braucu briedis. Pēdējais? Davai, es braucu pēdējais, es braucu pēdējais. Briedi, tu braucu pēc Dāvi, es braucu pēc pēdējais. Lodas, trīs lodas. Nešaudies, nešaudies, tic man patauk. Paga, kurš es braucu? Tu braucu pirms pēdējais. Pēc mans, ok? Saka, gatavs, es jau vienam galvā mērķēju. Kad vietā, es gatavs. A, es jau visu kaut ko iet nekas. Paga, višu, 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 višu. Es ņēmu angle. Oh, shit. Spots jau labs. Višķo. Mēs misklikojām. Višķo. Mani vantapoja ar shotgun. Nevajag pušot, briedi. Stāvi gaidu vienkārši. Višķo, višķo, višķo. Viņi jau slaik pīko. Kreisijā sanā bija viens ar pistolu un pēkšņi viens ar shotgun izvaidīt. Es priecājos, ka Olivers ir nomirs tikai vienu reizi. Es gribēju teikt, ka Olivers nav nomirs, bet tad atcerējos. Tāpat kā tu, tu arī divi reizi nomirs. Nu jā, jā, jā. Es pats biju vajag. Tā nomirs. Nē, tev viņš nomirs. Es nomiru vienreiz. Jā. Kārlis malacis. Briedim pārējās nāvs, ko notiek, briedi? Nu, šitā sastā reizi jau mēs mēģinām, ne? Kāds sastā, kad mēs 7 vai 8? Dīvi. Lūdzu, aizmirstiet par propeller. Tas propeller bija tik labi. Es tieši beidzu streamot. Tas vienkārši tāds stream highlights, un tad iemest to mību vienkārši. Nešaujiet, nešaujiet. Nemiskuj. Ļoti, ļoti visu tā smuki sakoriģēsim. Esmu gatavs mētē galvā. Saka. Sakat, kad visi gatavi. Gatavs. Oi, ne tur. Gatavi? Paņem labos sānus man uzmanīgi, es nevarēšu dzīvot. Evo, es kreisijā pusē knapi galvas redzu čaļiem. Evo, tei gaismas. Ideāli, beidzot speed gaisma. Es kaut ko uzlaidu gaisā, ne? Kurš nomira? Dāvs? Kurš? Nekas, cēc. Trešā reize. Trešā. Es man satklāju, kā dabūt to kreiso sānu. Jā. Jo es nezināju, ka tur var tēmēt pār sienu. Ok, šo, game face on. Jā. Es jau ieslēdu pirms kādu, pirms trim. Es beigšu skriet pēc killiem. Ok. Vienkārši jau lēnām pa vienam pīkojam. Dāvi, okay. Visu laiku te novāc pirmos divus, skaties to labo pusi, pats tā dziļa. Jo mani no turienes šāk visu laiku. Dabā, es mēģināšu fokus. Tur, kur ir tas busiņš pa labi, ja? Vēl tur, jā. No turienes man šāk. Viņiem nešķiet aizdomīgi, ka mēs četri fucking sūtos ar šitām ķiverēm stāvam ar ieročiem pie viņiem. Nē, tas ir normāli. Kāds? Jo, man tikai 7700 lodas ir. Es stāku ar kuriem 9000. Es neko negribu teikt, bet es esmu...
Man liekas, štuku lodzi iztērējis tikko. Es arī! Vairāk! Gatavi, gatavi! Es 4! Paga, es eju. 5. 4. 3. Go! Viņi jau ir, viņi jau go skrien! Kārli, es fokusēju tos labos. Jā, paldies! Es skatos vidu! Es varu pārūt? Viens pie mašīnas. Jā, es varu pārūt. Nā, es varu. Viņš vēl dzīvs. Labi, jā, neredzu. Bet... Tālu aiz mājas bija vēl čista kāds. Ir. Bojokojam. Es ņemu labo pusi. O, te pie mani divi tu. Paņem kreisos, es paņemšu labos. Es nevaru savādāk. Es tikai esmu izbraucu. Šo, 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 šo. Brauc. Šap, es šap braucu. Overs, es tevi sas. Tu jau brauc? Ne, labi, brauc tu, overs. Saka, kad es gaidu. Es izbraucu. Izbraucu, okay. Es braucu pa Dāvidu ceļu. Man mugurā 4 my bike ir brauc. Es izbraucu. Man jau soft of shy. Oh my god. Priedis. Es vienkārši braucu, man čalsa soft of mugurā po puļī. Es neko tur izdarīt nevaru. Tā ir, tā ir, tā ir. Tu brauc, bet nu viņi daudz riktīt. Es briedi, kad izbrauc ārā, varbūt griezējies pa kreisi, jo tur nebūs. Nu nopietni, viņi tur nebūs. Viņi jau spawnojās randomā. Nē, nu. Nu tur lai, viņi spawn... Tā... Nu jā, bet viņi ir vieglākas atvērt. Es braukšu čipa pa savu... Es braucu pats pēdējais. Jā, ļaujiet man braukt vienmēr, moļiet brauc otru. Čau, laikam Edgar, es atceros. Tur huģārīs ir tos pēdējos, es jau braucu ārā. Tas. Nu jā, okej, okay, okej. Okay. Uzmet laiku, Edgar, vajag. Briedi, ieturi. Gucci gang. Bet, like, stand to the... Might be a love, do a kas, Toms tu pie tevis, vai kā? Jā. Pasaki čau, Tom. Čau, Tom. Kāds Toms? Pasaki priecīgas ziemas. Nevaram iziet, mēs jau desmito reizi mēģinām atgar. Esmu gatavs. 3, 2, 1. Pie manis viens. Esmu ļoti low. Paga, atpisies tu man, blēt. Mārtiņš prasa, vai mēs braucu. Neko nedzirdu, blēt! Saki, nebraucu. Man eik. Vēlēs, ka mūs mēs. Ejam. Jūtēd? Jā. Tipa tavo. Šeisajam, labi. Dāvi ņem labo, labo, es ņem kreiso. Go. 3, go. 3, go. Oļik brauc, Brēd nebrauc. Šo brauc. Koks, what? Es eju. Over moči. Braucu. Šo es gaidu vēl. Brēd brauc. Pa mani atkal puļi. Nu necēl, nu man ne internets. Sūdi. Nenomierst. Pizdu, bļaģi. Tam ir vēl viens priekšā. Redzu. Ak, mans dievs. Man arī nopuļīja. Man jau armors ir beidzies. Man arī. Nopērts dāvi. Nevar. Kā nu? Nevar vairs nofērkt tagad. Pasties pa kreisi apakšanā. Tas ir tikai viens. Tu jau tā lieta, manā viena nepietiek. Nu labi, bet tāpat labāk. Kas? Mūs braucam kopīgi. Nē. Nu tad mēs visi čet nosprāksim, ko mēs blēmosim. Jā. Kuru pirmo? Milisekundē. Labi, šā būs, tica man. Kā mēs iziesim haist paši? Jau otrā diena iet reāli. Nu, es, ka būs trešā. Tu, mēs man atpaliks naktī tikai pabeigsim. Nu, spēles naktī. Jā. Paldi, bum. Davai. Man lodes jau vienkārši vairāk nav. Es esmu iztērējis 300 lodes no tā momenta, kad cietēši teica.
Jā, man 300 bija maksimālais arī iztērēt. Tev nešaujot tos priekšējos divus. Es viņus line-upoju ar tiem pārējiem. Gatavi? Visi vietās? Jā. Jā. Go. Man ļoti smuki sanāk viņus line-upo vienkārši. What the fuck? Ne, gaidu vienkārši. Man ir tik maz health. Nē, nē. Es viņus jau daudz atvalcu. Vēl viens. Viņi, man liekas, visi dead. Nē, vienkārši viens. Dead. Tava kreisi, jā. Ņemat motocīklus. Es ņemu kreisi, tu ņem labo. Jep. Oi, nē, jā, jā. Nē, jā. Paņemsim. Turs. Man fucking... Tev, tev viņa tev nav tava mašīna. Ir. Moš izdaram. Kaču priedi brauc ar manu. No, nē, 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 tas būs. Nāc reiku, tev priekšā. Nāc. Nāc brauc ar manu. Lēnām, lēnām, ļoti lēnām. Daudz sako vienkārši. Brauc ļoti lēnām. Nu smugurā pašā. Nomāc ar muguru. Mocīši. Ok, muguru dead. Vēl viens mums ir aizmūt. Jā. Es tiku garām roadblockam. Ļoti labi. Sašauts. Priekšā! Atvācu priekš. Man ir tik maz... Bļēt, esmu klāt. Vai ne, sāk man rīt bija klāt. Mums īstenībā baigi labi gāja. Jā, no kurš tas tu kādi 25 metrās? Nu jā, labāk. Es ap divu aizvienu negribu zināt, kā būs pašāk. Es biju klāt, klāt jau. Tu vienkārši izdīvoji visam cauri? Jā. Tieši pisa cauri visiem. Ej, tu dir 25. Tu briec ar tādiem dažiem skilu. Es saku, man lido headshoti vienkārši, nu. Kādu tur botu tu tur ieslēdzi? Report botu. Nevajag čai tas pizdiet. Zaiboju. Man jau drīz būs pārzlējies korešķi no svaigā. Šo laiku. Pārzlējies. Nu ko, esam G-lodes, man jau ir beigušās. Tagad ņemam lā nākamo. Šā ir pistola. Nu tu tūlīt tā arī būs. Tīk ātrām no popisās jaunajā. Reāli. Gaida. Es varu no šajienas ko jārīt. Skatāties uz ceļu, tā vai jūs nenotreic mašīnu. Es nevaru izšaut. Man tu freini ir. Pusi jau ir dead. What the fuck, kāpēc viņš? Klaus, vēl jau kreisi, jā. Kreisi ir dead. Viņš ir vēl dzīvs, poļiki. Vai kas tur šāja pa viņu? Es no... Viņš ir mašīnas! Viņi ir baigi ātri mirst. Tāpat kā mēs. Jū. Es ņem kreisas atkal. Jūs nomācāt tu kreisu? Jā. Spīdot cauri vienkārši? Es braucu, jā, cauri. Bet es mēģinu tā uzmanīgi. Loģis. Labi, es spīdoju cauri. Am ugurā, am ugurā. Man ir bail no brieža vienīgais. Nē, nē, es spīdu. Labi, spīdu. A, nē, man ir šāju nost. Man ir maz kāpē. Pakšējais griezies. Labi, es tagad nogriezīšos. Iegriezies, pēc iespējas ātrāk vienkārši. Braucu, kreiz braucu. Vienkārši braucu, kreiz braucu. Nāc, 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 aiz mani. Es tev piesadzu, vienkārši brauc. Es esmu legit dead. Vienkārši brauc, vienkārši brauc. Brauc man pa priekšu, brauc man pa priekšu. Es džūkoju. Brauc uz to vietu. Cēl viņu mēs esam. Es arī. Trīs esam. Pa pojicās, ka es atheevojos nedaudz. Turat, turat man. Es ir piesadzu. Kur tur jābrauc? Te iekšā laikam. Ļeģis nokrit no moču. Es tiešām nezinu, kur jābrauc. Iekšā. Tur iekšā? Jā. Davai, šķabūšu. Šā viņa pagaidz brauc, jā.
Beidzot. Pustiet uz manu žaketi. Redzi kāds? Jā. Pilns avodē. Beidzot. Trīs viori jau. Dabi. No. Es iepisu stabā. Man paveicās, ka es atheivojos nedaudz. Ej, man ienāca trīs viori un mēs tieši izgājām tos stūlus beidzot. Nice. Es biju one shot away. Tu to galdu neesi pelnījis. Vai ne? Level up 76, jā, boj. O, ko tu izdarīji, dāvi? Pats esmu skill feed. Nu, pag, man nekas nerādās. Vai ne? Mēs ar celmeņu vismazāk nomirām, tāpēc nepiepišaties, jā? Nē, es jau neko nesaku. Mani stulbi nošāva. Stulbi nošāva tās 10 reizes. Propellers, vai ne? Tas ir pats, kas 1G summitam. Apmēram, jā. Nu jā. Skaidrs visi jums. Atpisties, jā. Pats vienīgi skatāmā. Es aizbraukšu nopirkt ieraušu. Jo, mēs ar dāvi tik ceki izskatāmies. Jā, vai ne? Mēs esam cruel, ko es gribu. Ai, tu izties pēc biezā. Es to pagrūdu! Kā? Es nezinu, es uzspiedu sist. Pagaid, ļoti jāgājā kā. Es vakar briedi, ka pēc 20 reizes tas sniper nošķau. Gan es noliekšā, hehehe. Viņi nošķau, bet celmi. Sauni. Apstājies, krop. Braucam dāvi, zini ko? Davai, braucam pēc armoru un taisam heistiņu. Jā. Ej, nu, tā nav smuki. Saprot, ka mani bagiem ir automāts. Viņš jums daudz pakar? Es nešaušu, Mēs draugi Oliver, vai ne? Man nezinu, cik headshots vai tipa. Vai dabūt kaut bonus. Ar šito revolver. Nevar vairāk pa 3 ieķer. Man ir 3. Es varu 6 ieķer. Es nevaru vairāk pa 3. Paldies. Man ir 3 zvaigznes. Davai, ka Arli jāpalaiž... Jā, davai braucam uz manu māti. Davai. Man patīk, ka man driftot arī. Kāpēc? Ko? Kā? Es pazinu. Piezemot. Es aizmuku. Ai, kā agli. Es braucu, es jau uzspēju ar burtu. Mums tagad zvan, mums tagad policija. Tagad tu zvan. Es vajag vēl tā. Labi, tiesi. Piezvani gan. Nebrauc un neraksti pa telefonu. Es neesmu zvani. Es nevaru. Nu labi, nekas. Es pamēģināju. Nekas, esam iekšē. Ā, tad labi. Kad es mēntedzinās pakaļ? Nezinu. Man vai nav. Man arī. Evo, kā Arli, es nevaru. Pagaid, bet es vēl nevaru.
Man liek pats. Man liek gaidīt, līdz man wanted levels noiet. Man ir atkal 2 zvaigznīs tagad. Es tik sen neesmu bijis tavos apartamentos. Saki. Saku gan. Tolik. Man ir 10,000 punktus nepā. Man ir 70, jā. Es zināju, ka tu to tieši tāpat. Oh, ir! Tagad man būs kaciens, laikam. A tu viņi nevajag izskipo? Nē, tāpēc tas pirmo reizi ir. Hei, uz ēni. Mēs tagad nu, esam heistu. Uz hārdi, jā? Jā, mēs iesim heistu pa 1,250 miljoni. O, tā, my friends. Nu, es invaitoju jūs. Briedis tu invaitoju. Es krāju headshots. Nāc iekšā. Es šā Oļiku invaitošu. Olīti, precīzāk. Es samaksāju $600. Olīti, es uzaicināju. Koš? Tā mūzika backgroundā es uzliku speciāli. Zaņi, jūs gatavi? 1,250 miljoni. Nē, esmu gatavs. Paga jau heist, bļēķ! Jā. 1,250 miljoni. Hard difficulties. Nu, citur jau bija hard. Nu, ko es palaižu? Tagad būs cutscenes gan jau. Jā, vajadzētu būt. Es gribu redzēt. Mēs visi ienāksim ķip mājiņā. Jā, tāds tās. Fuck off. Jums ir kācijas tagad? Lo, es pieklāvēju pie tavām durvīm. Jā, es tā teju uz durvīm. Es dzeru visi. Tu man tikko ielaidi, liči. Jā, mēs visi esam iekšā. Mēs visi ienāk. Westers. Jūs redzējāt procentus? Kā jums tie? Ja. Nē, 15 katram bija. Jā, bet jūs dabūsiet first time to sūdu vēl 100,000. Nē, es esmu izsūdījis. Atceries, es ar tevi un Denis un Dāvi. No, Lester nebiedēja mums. Somi. Moš arī, jā. Negribu izskipot. Tad, kad Denis paņēma 0. Es nevaru izskipot, es pirmo reizei. Es ne, es toreiz negāju jums Dāvi. Es pirmo reizei tieši. Vai tad? Jā, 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 es negāju. Es nevaru tev izskipot. Nu, es dabūju to 100. Spuitojam. Nu tā, saliksim procentus, jā? Kas ir demolition? I'm not ready. Nu, es esmu gatavs. Nu, šitā būs labi. Dāvids, nē, esi gatavs. Tu huģil? Ielēc mani demolitionā. Teik, jums ir. Ielēc mani demolitionā. Katram 225 tūkstoši. Man būs 125. Nu, labi, labi. Tas ir 100? Kas? Ah, ņem vērā, ka mums jau tā nauda pazudīs, ja mums sardamaģo daudz. Nu, jā. Uzliec mani demolition. Kā var uzlikt? Oh, ah, jā. Jums būs vairāk naudas nekā dāvi tāpat. Jā, es vismazāk dabūšu. Dāvis vismazāk dabūs. Ai, višķi, es esmu gatavs. Es samierinu. Šitā ir labi? Jū. Go. Oļi, kā arī apmierin. Jo, jūs dabūsiet 287 tūkstoši. Ne, 187. Jā. Dāvis dabūs mazāk. Fuck off.
Evo, zināt kā ejam, zināt kā ejam. Kārli, uzliec to tur ķipā. Kuru? Tie tur ķipā hazmat sūti. Evo, es esmu tik nezināms cilvēks. Hazmat? Jā, ej vienkārši tālāk, es to teikšu tev. Ja tā ir tādī. Jo. Vienu atpakaļ. Es jau zaļu. Kāds vēl savādāk, ja? Dāj, tad es mēlu. Nē, maskas kaut kā samainīt. Ready when you are. Bied uzvot citu masku. Lai visiem savādāk. Uzvot savu degunu kā vot. Nu čaļi, sākam. Ar pirmo, davai. Izem četreiz cauri. Šķiņš baigi easy. Tev un Oļikam vienkārši... Jums abiem diviem vajag vienkārši šaudīties. Es zinu, jā. Nē, Kārli, tu esi hakers. Esmu hakers, man būs jāiet iekšā lejā. Es esmu demolition. Kroči, klausieties, jūs nenošaujat divi. Tie, kas ir divi, kas tur cilvēks, tas nenošauj cilvēks. Šaujiet gaisā vienkārši. Oļieks un briedz. Zinu, jā. Nešaujiet par cilvēkiem šaut gaisā, ja šaujiet par cilvēku noņem malu. Tā ir kā džobs vecīt, viņi ir gantā. Try not to kill them. Nevajag, nevajag. Naudu ņems nocenkāt. Un mums vēl ķipā pēc tam svāt atbrauš. To nevajag. Gatav? Jeboj. Pag es noparkošu mašīnu. Pēdīrs. Ej, miekšā. Ļoti uzmanīgi, ja? Neļaujiet viņam izsaukt šitos tajam svātus sādāk, mums būs divkārši jūtāk. Kāpēc tu iedevu, vai? Caumiņu? Nē, kāpēc? Tu man iedevu. Nē, tu man iedevu. What? Caumiņu, tu vai pa 40 esi jau pa labu. Davai. Jūs iedi. On the motherfucking ground. Šaujiet apkārt. Šaudaties, grieti, tur arī šaudaties. Te būs divi sargi, pa labi augšā. Tas, man ne, es viņus nevajag, kāds kas paliek te. Oliver, skaties, Oliver, atkārši tur, Oliver. Tur tas? Redzi, te augšā, kurš. Es tev pateikšu tie, es tev kupēju. Okay. Labi, visu, labi, manu, labi, atā. Es tev vienkārši noraušu, ko tev. Labi, atā. Un viss. Labi, es tev tikšu. Labi, aizvaries, labi. Aizstājies, istamām durus. Atā. Atā! You won't die. Oliver, nāc te, Oliver, nāc te iekšā. Es zinu. Bez pals! Šaudies, Oļi, viss čur. Kas tev tagad ir? Aizstājies tās durvis! Šī ir mana māja! Mama, aizvērsies! Mama, aizvērsies! No, ej gulēt! Down syndrome! Fuck, bro! Vienkārši! Hako, Kur tad tiesi no malas tiesi? Nē! Es netīšām iesaļu savējiem. Fuck. Mums atbrauks svāti pēc tam. Mums būs grūtāk, nais. Nu, viņa grib ies no augšu, vai ne? Es jau viņus nošauju. Šauju vienkārši. Nē, svāti. To domāju. Nē. Viņi ārā sagaidīs mūsu svāti, tā mums būtu sagaidījusi parasta policija. Tā kā vāji reāli. Vai tu viņi tikko tā gadīja? Jā, nē, ja mēs izdarām visu pareizi, tad nav. Ā. Jā, un mēs visu nepareizi izdarījām, nu, jā. Nu jā. Kārlu, kā hakojuši? Aha. Bried, skaties visu. Ir. Es eju tālāk. Es šo pielikšu. Thermal charge. Es tagad lieku thermal explosive. Vienam augšā tur jābūt. Uzmanīgi. Oļik, nošauj viņu. Kāk tā skaties?
Zems. Nice. Ok, mēs ar Kārli pašlaik pakojam naudu. Šitās vaļā. Ņem čeiso. Labi, ņem obo. Cvesters. Nu, pasties, kādas mums steik ir. Pretinieks kaut kur. Nu, es domāju, pietiek, ne? Nē, jau. Lācam visu, lācam visu. Augšā, nāk. The fuck is that? Pašaudies, viņiem intimidations pazbišās. Es gatavs. Iek, go. Davai, ejam. Gatavi? Kā mēs darām? Tad mēs ar celmiņu pirmiem pīkojam, ja? Es ar Rocket Launcher. Davai. Ejam, zem. Thank you for your business. Nepīkojiet, ne, tā, es ar Rocket Launcher, ok? Yeah. Oh, shit. Oi, nē, neatbrauca. Nice. Viss chill. Mums ir parastā policija. Es tikai vienu nošauju. Briedi. Ko briedi? Nē. Man rādās celmiņš. Es arī. Tāds bija celmiņš, nevajag. Ok, es eju Rocket Launcher, es gatavu Rocket Launcher. Šo nākamos. Nē, es gribu priekšā tā. Tu jau man netrāp. Višķiu. Kā netrāp? Nav jau team damage. Nē? Es nespēcinu visas mašīnas. Cils, tu var šalt jūs, ja? Jo, vēl, nē, es skrienu atpakaļ. Tas būs jūt. Kāpēc man rāda kaut kādu animation, kad es ēdu? Legit, tā jābūt? Nepušojam lēnā mums. Mēs ieskaisim uz tāks arī mums. Es skatīšu muguru, ok? Es tikšu galvā muguru. Jūs visi ņemat priekšu. Man ir nauda. Es vienkārši negabāju man damage'o. Katru reizi, kad mani un celmiņu damage'o, mums atņem naudu. Man šāja no muguras. Es viņu šāju, es tikšu galvā. Man nav tāpēc maz. Ejiet tālāk. Man šāja? No muguras. Nu jā. Viņi visāk spawnos. Ā. Nē. Mums nauda pazūd, vai mums paliek? Pazūd. Jā. Fuck. Mēs, man liekas, beigās aiziesim ar kādām 200 štukām. Kopā. Nē, nu jā, es tev atvičoju. Mēs tev ceļa vidu, vai kā stežētais cover, mēs laiku līdz. Jā. Es biju coverā, bet man no muguras ir kādā randomā. Viņi visāk spawnojas random spotos. Ķipa tā kā, nevar viņus pagaģot. Uz ielas? Jā. Viņi reāli random spotos spawnojas. Nu, parasti viņai stūriem būs, bet... Davai, kāku, go. Tu šā viens pa labi brauks. Tur vēl viens. Ā, nē, mums respawnojas nauda. Paiet malā, es nevaru nošaut. Ej. Tu atalmā. Es it kā vēl vietas tur. Vietas pie labās mašīnas. Kur? Te es nolāzu. Davai, skrienāt ātri iekšā tur. Briedi labi čeko to ar mani aizmuguru. Pušo viņi to jauj. Dead viens? Vēl divi. Nāc šitā ātri. Palaid mani, es ar Rocket Launcher. Man moči. Paņem tos sānces, paņem šitos. Ko tu dari? Es? Uzmanīgi. Briedi viņi spawnojas, tu redzi? Jā. Visu laiku vienos un tajos pašos spotos viņi spawnojas. Bļēķ. Uzmanīgi, ļoti uzmanīgi. Vari nepīkot. Jums jākustās ātrāk.
Liet, mēs nevaram zināt, cik priekšā viņi daudzi. Jā, jā, kā to ir tukstāv? Kā to ir tukstāv? Nu, taču, bļaļ, viņš ir idiot. Zāni. Kresā labā. Jāp, man nav ārmoga. Man arī nē. Mugra, mugra, mugra. Ja jūs mani piesas, bļaļ, piesas lūd. Es ātri uzlikšu armor. Ātri kaut ko uzkodīšu. Ok, ir nice, ok, ļoti labi. Armoru lieku. Man HP maz. Paslēpies, jūkries. Paslēpies. Es uzēdīšu. Jā, ātri. Es gar laudoju. Viņi man ar vienu šotu atņem visu armoru. Ātrāk. Es nevaru, man nesanāk kaut kas. Mums jātiek līdz checkpointam. Davai. Kvēc es kurīju? I got you back. Naču, bļied, šķiet tālāk, kas tev piesadz? Kēs es te ēlu, jā. Jā, gaidi tur višķu. Uzskot kaut ko padaru vienkārši. Kaut vai palīdz celmiņam un olu. Paga. Es aizmuguri nedaudz pašā. Es arī pašā. Višķu, es arī aizmuguri tagad tikšu galā. Es tagad tikšu, tagad man ir chills. Tapoj. Mums jātiek līdz checkpointam, pa pārējo leģiti vienalga. Reloadoju. Man no aizmuguršu šo. Es reloadoju, my bad. Nākat tur, kur es gāju, neejiet pa ceļu vidu. Ejiet, es tikšu pēc tam. Nē. Dai, jūs tur tālu jau tikāt, ja? Es šā sāku... Paga, celmeņ. Nē, vai kurš tur skrien? Es. Kenais. Jūs tur tālu jau esam? Jā. Dievs gan. Ja nekas, es atkal čekāju mūsu. Ideāli. Ir, es uzkodīšu ātri. Paga. Jā. Evo, es uzlikšu armor. Go. Skien. Mums galvenais ir tik līdz ričukiem. Un tad būs checkpoints mums. Es iztīrīt ceļ. Ļoti labi. Šitas būs grūti spēj. Jā. Tagad ir pati grūtākā vieta. Jā. Yeah. Ir jābrauc ar močiem. Oficiāli mēs varam šitos močus uzspridzināt un ielikt tiešā mašīnā. Nē. Labi, mēģinam, tā kā mēs darām. Pagad. Vienkārši mēģinam. Ļoti uzmanīgi spēlēt, ok? Kāpēc nav, bļaviens, getaway route uzlikts? Vai ne, man arī nav. Es uzlikšu tev. Ok, man uzlikšu. Ā. Es močīju vienkārši. Brauc aiz mans, ok? Es esmu priekšā, es jau uidu. Kas ir aiz mans? Es. Oļik, brauc aiz mans. Mēs tiksim. Brauc taisni, nē. Tur būs jālec lejā no klīns, ja kas. Paga, šā, nāc. Skaidrs, turēsimies pie šitiem ceļiem, ok? Jā. Viens ir pa kreisi, es gribētu viņu atvākt, bet ai, nevajag. Un šitais būs baigi stulbi. Nebraucam tikai pa šosei tur. Jā, kaut ko izdomās tālīt. Vienkārši braucam man. Ak, Dievs, man tikko gandrīz notriec. Snopsos. Un izrubīju man. Višķi, mēs esam pie močiem tikuši. Oļik, mums bija labs ceļš. Jūs braucat, celmiņ, tu brauc ar briedi, tā kā tu brauc. Blēdi. Mani prosti izrubīju.
Viss čil, viss čil. Es atpisos pret mašīnu, tad čals izkāp no mašīnas, man tepoja galva. Vai tu checkpoint šeit ir, da? Jā, jā, pie mačiem, pie mačiem. Okay, uzkārtīgi. Tas ir pats labākais. Labi. Tagad reāli čils, tagad mēs varam mēģināt... Tagad cerot, ka mums neskaita naudu nost, mēs varam mēģināt, cik gribam. Nē, taitās, what the fuck, kas viņi visi... Kāpēc mums nav maskas? Fuck, what is this bullshit, reā? What is this? Nāpēc tev to masku, no tā. No. Man liekas, mums skaitās naudu nost. Nozad man ritam. Sorry, my bad. Ah, priecīgi brauc pa mūsu ceļu. Nē. Nevermind, viss čo. Nāc. Oļik, nāc. Left. Jā, mazlēs ieliņ. Jūp. Go. My bad. Labi. Brauc labāk taisni nopindu. Nē, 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 dāvi, dāvi. Ah, ok, ok, sapratu. Un atbraucam šitā augšā pa kalnu, vai? Jā. Man ir noteica menti. Lūdzu, turies. Nevarēšu. Nevarēju. Jā, mums ņem naudu nost. Mēs jau papstām 230 tūkstoši. Mums ir viens miljons palicis. Mums nav checkpoints gadījumā. Tipa, no checkpointa tik daudz naudu šeit paču. Nē, man liekas, mums vispār viņam nost. Mums bija 1093 laikam, vai cik mums bija. Jā. Skatāmies. Jā. Jā, galīgi ņemās nost. Nu tas ir tikai, kad mani un cilvēki šauj. Jā, uz bojas checkpoints. Nu es pašlaik neesmu sategots par laimu. Davai, Oļik, go. Fuck, nobrauc garām, viss čo, es braucu šitā. Nav tas pats jau vien pa lielam jā. Ok, jā. Pa lielam jā. Ok, nē, nav gan. Nav gan. Ok, viss čo, brauc, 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 brauc. Izmanto būša tad vēl. Jā. Jā. Ok, mums pašlaik ir labi. Tāp, mums priekšā ir... Skaties. Braucam varbūt aizni? Jā. Fuck, uz šoseis. Ok, izdomās. Nē, tur būs viens ceļš, kur man tāds varētu izdāt. Reku, te! Ā, nē. Reku, redzi zemes ceļš, te pa kreisi. Te pa kreisi. Jā. Braucam augšā kalnā. Braucam pa kalnu. Nekam nevajadzētu būt. Cerams. Ļoti cerams. Par apbrauksim šitās mājas un tad turpinam braukt pa zālā. Jā. Ūs, lidojums. Es arī braucu pa kalnu. Ļoti labi. Pašlaik iet baigi. Briedi brauc arī labāk. Jā. Mums noņēma jau 30. Nē, jā, 30. Briedi brauc pa kalniem vienkārši. Zin, ko tu var darīt, īstenībā? Braucam mani un Oļiku. Mums te baigi safe. Jā. Legit neviena cilvēka nav. Briedi, nu parunā. Nu briedi. Izklausas, ka tu esi bēdīgs. Nu Ričārda. Kos? Ričārda pavest briedi. Es neesmu brekots pavest savu vējo panrot. Ričārda Sven briedi. Svenska. Snus. Yes. Labas dienas, nevēl trīstiņā. Es vienkārši sako man, ok? Es braucu solo. Nāc. Un turiek, es braucu. Tu
the fuck, brīvēt, fū, dāv. Man rādījās, ka tu pārlidoji pārtam sūdam. Brīvēt, mešai nav jēgas. Vienkārši nešā, vienkārši lido. Ai, es iesprūdu! Gaidam olvēr. Es kā, ne, viss kārtībā ir daudz. Es iesvēršu vienkārši būs. Tagad tie menti bišķi, kas citādāk brauc. Kārtībā, kārtībā. Braucam taisni. Nebraucam taisni, braucam savu šajien. Bļeķ! Sako man, man vienkārši. Mani noteica sva. Lūdzu. Fifan. Helveta. Mums jau ir mazāk pa miljonu, ne? Jā. Jep. Jau sen, ja tad pagājušās reizes. Kārli, katru reizi, kad tev nošauj, mums atņem apmēram 50 štūks. Nu, es saku, būs 200. Es nebrīnīju. Nu, reitnēcēs ar to, ka mums visiem mazāk naudas, nu, ko es saku. Nu, bet naudi nav. Nu, viss ir atkarīgs no manis un celmiņa reāli. Pašlaik. Uuuu, cik maz jau. Bļeķ. Oļieks jau zina, cik vajag. Ak, nē. Uzgādam brīdi. Labi brauc. Brīdi. Go. Smoči. Panākš. Cena. Apmēram pa to pašu ceļu braucam. Nē. Oh fuck. Be fun. Brauc vienkārši, brauc ar mani. Man gandrīz notriec. Nē, es neskaidrs. Nē! Ej, dīrs, es esmu dead. Nē, nezgan, nezgan. Es barāju, bag. Bag, viskārtībā. Brauc. Mēs ir piesaļ. Oļik, vadī. Es nokritu, fuck, ātri. Vadīt? Braucam uz otru pusi. Dai, go. Tagad, domā. Te nav kur izbraukt. Braucam atpakaļ. Nē, pagad. Man tos te kaut kur var pārkujaļ, pjār. Labi, braucam apēd. Oh fuck, mēs esam fucked. Jep. Ne, tomēr nevajadzēja te braukt, jo... Jā. Es tik garām. Dai zēni, turās. Tik garī? Garām? Jā. Turās. Es braucu solo. Moši būs mazāk policija. Nē, rip. Es nopisos. Man šrāvās. Es to nevaru palīdzēt. Man mašīna vēl notrieca. Es tieši idejā, lai aizlaidu. Man mašīna divreiz, trīsreiz notriec. Jā, cik. Es reāli negribu zemes. Labi, tur bija mana vaina palielam, bet nu. Es negribu zemes septīgi šim štukām. Da nebūs, cerams. Točin zini? Mums ir 890 jau. Vai es zinu to, es nezinu. Mums ir 890 štukas jau. Cik? 890. Ej. Mēs jau 100 štukas apstām. Uztais arī mani. Nu, bļaļ, piecaus ar dīvs un nu, bļaļ, es spēlēju! Pasaka, ka Toms ir tavā mājā, viņam tev jāciena. Jā. Nu jā, viņš to nedzir. Ai, labi. Pasaka, ka viņam kaut kas nepatīk, lai viņš prāc apkārt uz mājā. Pasaka, cik mums ir nauda. Ej! Labi, ļauj man vadīt. Jā. Uzgaidam uz biedi. Pagaid. Pastāv. Go. Nākat. Tu ir helīts, es tur negribu braukt. Nebraucam. Tu ir divi helīši. Holy shit. Kur? Iespēlējuši. Nā.
Ot, pa GDM ir ide. Dāvu, davai brauc pa turienu. Jā, jā, jā. Es jau braucu taisu. Nākat vienkārši. Šitam vajadzētu būt perfekti reāli, ja mums sanāks. Labi, nebraukšiem, tā ir kļūda. Pa kreis. Jep. Brauc šitā. Tu kreis brauc, oh kreis brauc, tu kreis brauc. Nē, tu brīd. Nē, viņš čil, man policis nav, man policis nav. Tev vai tu būs? Es nošāvu, abs divus, nāk. Fuck, nebūs citu variantu. Jābrauc cauri. Jābrauc cauri. Tāpēc pāris. Come on, lūdzu. Es tik garam. Es arī. Paskatās, kur es esmu. Ok, fantastiski. Un... Kurš? Es ne. Man liekas, mēs pa nulīti varam aizbraukt. A nevar mainīt mašīnas. Es saku, ja mēs uzbrīdzinām močus, mēs varam paņemt mašīnu. Bet tā būs divreiz grūtāk. Nu jā. Tu esi nomirgs? Kas? Tu esi nomirgs? Vien... A nē, nē, nē. Nē esi. Saku, nē esmu. Davai, es braukšu ar jums šoreiz. Davai. Davai, tu protams kopā. Es hujārīšu pa kalniem ar pakvēm. Es arī, es jau tu sagarīšu. Brauc ar Oļiku pa kalniem, ļaujiet man vadīt. Es taču neesmu, kur es tur brauc, tas bija tik ideāls. Tas bija ļoti labi. Bet ko tu dari? Es? Nē, jā, tu. Bet vispār mēs varējām divu uz vienu moču vienkārši. Jā, es zinu. Te, mēs nogriezīsimies pa labi, mēs sāks tā šoseja daļa, tur mēs varam pašķirties kaut kā. Braucat kā gribat, randiski. Fuck. Viš jau, es piecaušos. Es piecaušos. Dāj, tagad braucat kā gribat. Nē, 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 tell me. Go. Braucam augšā. Pa kalniem vienkārši mauns. Lidojam pāri, vai ne? Reāli mauns ar vienkārši pa kalniem. Tagad saceros, kur es braucu. Bļa, kur tas bija, reklam te? Iet ļoti labi. Same. Es saku, šitais ceļš paigu labais. Es tagad jau esmu 2 maila attālumā praktiski. Vien... Fi fan. Es tagad šnegu teicu, no tās Empathy AI ir vienkārši bolti. Kārli, mēs pildam, ja mums ir mazāk pa 700 štukām. Tik un tā nav paliek naudu. Nu... Mums ātri jāizpild, jo bļiem man... Vite cent pro. Prosta, es braucu, un nejā ir prosta ietricas. Jopcik, no reāli, jopcik. Es braucu, man viss tiek mentu nav, prosta AI vienkārši. Un man ietricas. Tā zaibājā. Bet tas teiši ir labi. Kur mums jānokļūst vispār, kāds mūsu gala punkts? Mēs tiksim pie kuģa. Mēs jau pabrauksim, ieliksim ar pagašūtiem kuģi un aizbrauksim.
kāds uz mana moša? Kāds kāp uz mana moša nekās? Oļi, kāp ir... Nē, dabā... Jā, Oliver, jā, kāp. Šā. Braucam, kāp. Spriedišan. Skrien uz to moci. Davai, nāc. Lec virksu. Lec virksu. Gotcha. Oh shit. Es tā pašaudīšos. Oļik šaujās arī, šaujā, lai? Ajajajā. Es nešaušu, man fokus. Oliver, ne, jau shotgun, ko tu izdarīsi to shotgun? What the hell, tas bija unexpected. Nē, es ne... Netaisu draugu tur, kur viņi ir. Nē, garam! Tu neuzvizini mūsu. Jā, man vienkārši... Tagad būs big bumpy. Kur ir SMG? O tagad ir svati vispār. Jā. Priedi, mēs tiksim. Mēs tiksim. Vai ne? Braukt augšā, es braucu augšā. Te. Es rības. Jep. Es vispār neesmu savainās pašlaik. Mums ir zem 700 štukām! Trots pa kā... Ok. Oh my god! Viet! Spļaj! Braucat pa zālājiem, pa jebkuriem. Viņi nešauj vispār pa zālājiem. Man beidzās lūdzu. Briet, pasties, redzi, pa mums vispār nešauj tagad. Es šito ceļu atklāju vienkārši. Te speciāli viņš ir iezīmēts, jo pa mums nešauj. Cauri fermām, we go. Ir labi, Oliver. What the fuck, reāli viņi jau mūs neķer vairāk. Mums tas pats, gandrīz. Mums ir dīrs, nu ne dīrs, jā. Nu gandrīz. Es nav papistās vaignītas. Nē. Labi, es tam pistolēju, ka es papistu. Šitāds bija mans ceļš. Legit šitāds bija mans ceļš. Oļik roadblock, teikšā. Divi mile mums vēl. Mums 1.5. Pasties, priet, pa mums vispār šauj? Nā. Jo, cik ilgi nešauj. Mēs varam tīstībā vēlreiz pamēģināt un šito paši izdarīt. Jevs, ļaģi, viņi ir tādi. Viņi vispār, viņi pie mums vispār nebrauc. Jā, bet pie mums brauc. Mums tikai helīši. Mums ir viens mile vēl. Un tagad pats es savu sliedēm gribu un vismu. Šitās bija mans ceļš. Reāli. Nu nē, nē. Mums nobūt vienkārši ceļu mēs iepistām. Oliver sveidīt. Mums ir... Tik maz nauda. Pohuj, neskatāties uz to naudu vienreiz, bļaģ, iziet to sūdu vienkārši. Vecīt. Nu pohuj, bļaģ, aizpisties, neskatāties to naudu, tāpēc arī slaikas... Mēs to darām naudu. Jā, bet mēs slaikas... Bļaģ, mēs stresojam, tāpēc mēs skatāmies to naudu, bļaģ, dievs ir dievs, iziet vienkārši, te jau redzēs. Man baigi feini iet. Mēs braucam vienkārši pa jūsu ceļu. Mums tur ir pizdēts. Tā kā sākums ir labs, un pēc tam tur ir pizdēts aiziet. Priet, kāp uz manējā atkal. Jā, Olo, kāp uz manējā. Braucam tie pa jūsējo. What the f***?
pat man ilgā kaut vietu ir metāti. What the fuck, ko viņš cenšas mūs nocīt? Roboties. Tas bija tik smieklīgs. Pat uzstrienam. God. Nu taču kāp, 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 kāp. Es gāju. Tā būsim. Jā, es labāk negāju. Nu, davai, davai, tad tiksiet. Nākat. Ble, baigā pakaļā tur jums izstās aizmugļā. Te pašlaik būs cilvēki, pēc tam it kā nevajadzētu būt. Nākat te. Legit braucat pa zāli. Te tikai pa zāli. Maz, ej, ej, kamēr es braucu. Braucu šī te tikai es braucu. Legit tieši šitā pa zāli braucu. Šā, tu liet. Mēs tiksim garām tai mājai, un tad mums būs tā baigi feini. Kad tu brauc cauri sētā, uzpēc šī. Ko tas dara? Nenokrīt. Nu, es to caumiņam saku. Es arī zināju. Kāds tālāk braucu šo aizmēru. Es iznesu tur sētu, nāk. Nice. Spots tell me. Mhm. Jā. Jā. Tad vai pa šajien. Tad mēs tā baigas munki izdevīsim. Mēs braucam. Es nonesīšu žogu. Nākat. Tagad mēs tā baigas fein apbrauksim šitā mašīnu. Pa šajien šitā. Garām bija šitai mašīnai laikam, ja? Tā, tā, kuri? Ā, vod pa šajien. Jā, braucu šitā, tā. Šo būs. Obā. Uz vilciens lieta. Nē, ev, man nolagoj. Šā, braucu tālāk. Man iesprūda klaviatūra vienkārši. Es gādījos tālāk redzēt. Šā, tu līd. Var uzbraukt. Es tev uzbraukšu, jā. Šā būs. Šā būsim. Vienkārši brauc tālāk kaut kur. Gan jau, ka tālāk tīks atvičāju. Vienkārši brauc offroadā visu laiku. Brauc praktiski pa šitām te sliedēm, līdz būs tās labas spotīgas. Jā. Jā. Un viss saka braukā pa zālā. Olīk, tu saku. Tu nevar nofailot te. Viņi nebrauc pa tām sliedēm, tikai helīšu lido pakaļ. Braucam pa sliedēm, līdz mēs būsim close. Mēs pārbrauks pārgam tiltam, vēl brauc, turpin brauc. Turpin pa sliedēm? Tu varēji tālāk. Turpin brauc tālāk. Jā, turpin pa sliedēm. Ko? Fuck. Nās. Apstājies? Palaid man priekš. Brauc. Un, mēs pārbrauksim šīte. Oh, damn. Un tagad mums vajadzētu izbraukt šīte te. Un mēs te nogriezīsimies pa... Man labu. Tipa, mēs izbrauksim šīte te, apgriezīsimies riņķī. Un nostāsimies te.
Es zinu, ka ir bija kur tā pārāk garš ceļš, bet skolē dar drošākai. Tagad braucam kalnā. Mums jau... Kaut kā šitā, es domāju. Oh. Nākat. Un šī tā ir baigi fejni. Mēs šāsam. Nē, viņi ir dead. What? Nākat. Tur nebija neviena iekšā. Un tagad mums vajag uz šajien. Šī te. Lejā, uzmanīgi. Un mēs esam klāt. Tagad mēs leksim lejā no plīns. Uz otru pusi, zem tilt. Kārli, zem tilt. Zem? Jā. Tikšu mēs sākumā braucām. Vienkārši brauc pa tiltu, jā. Šitā te lejā. Tikšu mēs braucām. Caurumā vienkārši brauc. Kārli, ne, uz šito pusi. Pa ceļu brauc šita te. Mēs gaidam. Mēķi trīs. Kur? Nākat. Brauc vienkārši caur tam tunelim, jā. Oh, fuck. Šauj. Caumi, tur bija tāds nolāpokni. O, vēl viens. Vienkārši braucat, kā jūs varat. Nolāds driver. Go. Dēļ, mums te ceļš ir perfekts. Braucat, tur ir viena mašīna, es ceru, ka jūs mēs atpāksiet. Mēs it kā esam vietā jau. Mēs esam uz kanjonu. Mēs jūs gaidām. Mēs arī šāsam. Ok. Brāsim tālāk gribēlē. Te ļoti uzmanīgi, ok? Nenokrītam. Neizdarīgi neko spūt. Es braucu full speedā, mēs lecam no. Okay. Gatavs. Ar parašutu uzmanīgi, kas? Jo. Kā var parašutu atvērt? Parai, left. Let lejā. Es varu vaļā. Skriem uz jaudu. Uz kuģi. Ver vaļā, jā. Visas. Mēs būs gabals, laikam jāpaiet, ne? Nē, vienkārši ielecat lūdzu šitajā te. Es braukšu, ok? Brīd, neiepsies kalnā. Iespējams, kad... fuck, es pārāk ātri nokritīšu. Es arī, es vēl ātrāk. Višķi jau skrienam. Kamēr nav policija. Es esmu ļoti tālu. Skrien, kamēr es to viņu būšu. Es vēl nekāpšu iekšā, lai viņi tipa nav. Apstājamies visi šitā te. Cēl viņi apstājies, sagaidam visu. Kamēr vēl nav policija. Četri viewers visu pa laiku. Jo. Davai go. 30 sekundes. Ko tikai? Davai. Ātri. Pisās iekšā. Ātri. 20. Priedi. Please. Viņš nekāpj. Brauc. 10. Ej, tu dīvs. Ied izgājām. Mēs to izdarījām. Mēs papisam reāli pusi naudu. Pusi. Priecājies, ka mēs izpildījām. Priecājos, ka mēs izpildījām reāli.
Ej, tu nost, brāviens. Mēs sākumā nevarējām tā. Es nezinu, kāpēc es nebraucāju pa manu ceļu. Es viņu legit tikko improvizēju. Jobanais Westers. Olīts priecīgs. Viņš tikai mani iedeva. Tu biji šeit jopcik. Es gribu zināt, cik mēs dabūjam. Man būs tik maz nauda, ka jā. Same. Man būs vismazāk. Jā. All the selfies and oh and the time we went rollerblading and we watched the sunset and we stayed up all night talking and sharing our innermost fears and I last talked about pillow blooms. Was that wasn't you? Even the skinny dipping and the oh. Stop. Kā Oliveršs krāt pa to galvu, jopcik. Uzreiz drugs, Labs aizēšu popcornu, es esi. Es jau domāju, ka man nepārskaitīs. Nu, tik piedūrīgi vienkārši. Visiem iedot briedi, bē. You died too much times. Dead president. Laikam mēs bijām tikā bija jābūt. Fuck. Es dabūju. Oh, Dios. Oh my. Cik dabūju? Cik es dabūju? No. 130 štūks. Es dabūju tik pat, cik pa to šino te. Cietumu. Es dabūju tik pat, cik pa cietumu. Es dabūju 440. 203. Es būtu dabūjis 800, tā? Ja mēs būtu izpildījuši normāli. Pag, ja viņš mums pārskaitīt, jau mums nevajadzētu būt zrūks. Mums ir zrūks? Es nezinu. Uzpēdzēju. Mani izmetu no online, tā ieši atpēd online. Ko liek tev izmet no online? Laikam. Es arī atpakaļ iekās. Es spiežu Jordan game Oliveram. Oliveram? Jā. Man rāda waiting for players. Man error izmēt. Errors quitting session. Fuck. Pēkš parādās nav iziets. Ja mums neiesietīs naudu, mēs iesim vēlreiz. Es iešu alfa. Netu izies vēlreiz. Ieska. Nu labi, tad labi. Jop, cik pop, cik. Oļīgi, zini, cik es nav atdabūju? Paga, es esam Maiklu, what the fuck? Nu jā, cik es nav atdabūju? Čigaši neatbild, jau cik popcik. Šāvies tev piegrunās. Neieskaiti, ja? Es nezinu, neieskaiti, ja? Un kā vēl diekšāk pēc balstiņas? Neieskaiti, es tagad nedīšu. A, tad kāpēj, man ir nauda? Es nezinu, man neieskaiti, ja? What the fuck? Vēl ko darīt? Nopietni.
Es nevaru vēlreiz iziet. Man neieskaitīja brieda. No, nedirs. Nedirs. Jā, es nevaru iespēju piedžoinot, tad fuck. Man neieskaitīja. A, ne, man ieskaitīja, ko es te tiršu. Es sardies. Es zinu, ka jūt pēc balss. Es arī. Kāglim tāda maigāka viņa paliek, kad viņš mebo. Nu, ko laida man te... Ko man te teikt? Es nevaru piedžojot jūs. Bļājums, nu tāds būšīts, kā var tik maz naudu dabūt, labi es nesūtos, bet... Es biju cerējis vismaz uz 200 štūkām, zin kā. Būt godīgi. Briet, tu viss tofā? Es sevi uzlopot savu vehiklu. Evo, Kārli, tev tagad ir nauda, ķipa tam tur. Haistam. Jā. Mēs varētu rietā iet. Es pat. Briedz gan jau neiebildīšu. Nu jā. Ai, mēs arī izpildīsim ar tevi tīc man. Kārlis dabūs vairāk naudu, mēs varēsim izpildīt vēlreiz. Un vēl, vēl labāku pie tam vēl. I take it this isn't a social call. Oh, hey, you're in trouble. Fuck. Okay, I'll deal with it. Jau. Jau miņ, cik es varētu dabūt naudu pa manu šito tezentoru? 400k. Nopien, tik maz. Man šo uzlabūts. Nu, es pa savu kurumu armor macā, dafu iemacā. Tāpēc 400 000. Man tagad ir 450 štūks. Davai, Kārli. Man piebraukt pie tevs? Es brauc pakaļ heli. Briet, cik tu nodabūji? 250, ja? 230. Bet reik, kāpēc mēs negribam, lai tu tērē naudu, tad tu, tagad tu varētu nopirkt kaut ko baigi feinu, īstenībā. Tā kā reāli, tu tagad būtu baigi daudz naudu. Ai, man vēl baiga. Kārlu, paraucam uz facility. Man vajag no sākuma premijas topis. Ko tev vajag? Uz office. Ā, jā. Gros pakaļ. Jā. Grieds vēl ir te? Jā. Jā, tie jau gaidi, kamēr es iziešu. Nē, es domāju, mēs spēlēsim vēl. Mēs spēlēsim, mēs esam tos jauno heist. Tad šodien vai rīt? Tagad. Tagad. Trietā. Viņš var iet. Nu, es mums mēģināsim setups izpildīt. Zini kā, Eroļik? Mm. Es dabūju mazāk naudu nekā par to prison heist. Nopietni? Jā. Es dabūju 130 štūkst tikai. Jebā. Jums vismaz kaut ko dabūjāt. Es tikai... Zem, cik es dabūju? No. 199. Nopi? Nē, jā, man vēl iepriek. Tad 150. Jā, es nevaru ienākt tavā mājā. Tagad varēs. Oh. Kāpēc es nenāku ar manā mājā? Nē, viņam ir office celmiņam. Tu vari bez mājas spējas, nē? Oh, gangbang. Jo. Bet man ir mājīgi vismaz. Es pienākšu pie tevs, Oļiekot, jā. Ah, es taisu mūtu. Man patika priekšā rakstīts gangbang. Tev vispār neviens nemaksā. Nē, man ņem nav tos. Ah, jop, oj, jop, cik.
Ah, Kārli, labdien. Es nāku uz darba interviju. Nepieņem. Ok, paldies. Nācēt iedzert, cik var esat izturēt? Jo vairāk... Es gribu, es arī gribu. Jo vairāk iedzert, vairāk izturstiet. Pieņemšu darbā. Pieņemšu darbā. Dzeriet, cik varat. Es pastīšos. Dzeriet, dzeriet. Davai uzveicin man šitajā tā. Tavā skvādiņā. Un oļi kāri. Un davai braucam pildīt uz haist. Tas ir invite, vai? Jā, pagam. Davai visu pietu, tā. Paldies, es esmu pieņemts. Yes. Nāc, ienāc iešāties, Ulda. Aptāji. Good job. Bye. Tāv. Tāvi, pagriezies uz tāvi. Tā, neksties. Nu nē, pagriezies uz to pusi, kur esmu. Jā. Normāli, es nemā. Jo, Kārli, pagaidi. Tev ir helīts? Ar helīts? Nē, pagaidi, tagad nē, aizbrauksim. Es jau paņemu ar helīts. Es piesaidīšos bišu pie stūlīgs. Tu esi visi, pagaidi, klienis, es izsaukšu helīts, izsaukšu helīts. Dabai. Es gribu biju zinkālēts efektiņš, kaut ko izdēk. Aktīvs, ka man vēl uz vieniem sāniem. Ej, tu nost. Don't drink and drive, kids. Pagam, tu neatbrauks mašīnu. Man tu neatbrauks mašīnu tā. Rek, man mašīnu tā atnāču. Nāk. Tu piestūlīgs, ja? Rolls Royce. Es baigi lēnu skrienu vienīgais. Apsties. Pa ko jūs esi darīt? Oļi, piebraucam pie tevis. Ā, nopi. Paga, nē, nē, Kārli, izkāp ārā. Izkāp ārā. Kāpēc? Skaties, skaties, es varu turēt F. Paga, paga. Fuck, mums vajag Oliveru vēl. Kāpēc? Mums vajag Oliveru vēl. Un tad es tev varu ķipa atvērt durvis. Nē. Zināji? Nē. Es tev... Oliver! Skaties! Paga, es Oliver ienašu prendos. Jā. Oliver, kā tev sauca? 666. Jung. 666. Jung. X. Rist. Rist. 666. Oli, kas tev invaitoju uz spēli? Es tev invaitoju. Mēs braucam ar limuzīnu vai ko citu? Es varu jau kopaņemt. Tu man neinvaitoju tādā. Tev invaitoju. Es varu kaut ko citu arpaņemt tā. Nu, pieķerā... Što te? Limuzīnu. Es varu iet ar limuzīnu. Es nezinu, ieķer... Nu, ieķer kaut ko arī. Paga, bet man nekā uzpildināt šito mašīnu. Tā ir vēl. Okei, okei, okei. Jā, jā, davai, nu. Pēc 5 šmentiem. Nē, plestam. Es dvagu pa tevi izšaut vispār. Nē. Jā, man tagad es dzēr. 5, ir gan aizgāja, ne? Jā. Ā, man reik minūtes 30 pagādīt. Oļi, kas tev invaitoju tev trenu? Oļi, kas tev invaitoju tev trenu? Oliver. Jā. Akceptoju?
Tu esi sešanā manā? Jā. Ko? Jā. Tad skaties, tu viņu tev telefonā parādīsies, ko kāds jūs pagaidi. Tu viņu tev telefonā parādīsies. Friends, putrēk, kā viņu tev parādījās telefonā. Redzēji? Nē. Tev telefonā parādījās. Pie organizations, ķipa. Uzspiedā telefonu un uzspied uz to Illuminati. Tu man neesi taču prendos. Autista akceptu, nu saka, prendos, ie, holu. Bet es akceptuju. Tagad tu esi. Es jau to pirms kad... Pirms tu tagad, tagad ieeji, pabeidz. Tu neesi manā online sessionā. Tā neesi. Tā vienkārši neesi. Nā jā, čistu. Bļēģ, es jau domāju. Dāvi, paņemt limuzīnu? Jā, ieķer. Bet tu nekāp iekšā. Oļiks pie stūras, un es tev, ķip, atvēršu tās durtiņas esmu. 20 tūkstoši, bet pohuj. Tev sanāk heistam? Jā, man ir 400, cik, ne, bet 500 tūkstoši. Un cik tev nav? 500. Un cik bija setups? 60. 60? Jā. Dāvi, apsties. Jo... Paga. Sēdies. Apsēdies, Kārli. Es tev atvēru durvis. Nekāp priekšā. Nē? Viņš nekāp tajās, viņš kāp pie stūras. Ā, nu, paga, es apsēdīšos pie stūras. Pagaidi, Kārli. Tas bija fejīni, ne? Tas reāli bija fejīni. Oļi, tu esi? Jā. Es tevi invaitošu, tagad tu viņu to telefonā parādīsies. Tagad tev parādījās, tagad tev parādījās. Jā. Es piebraukšu pie viņu. Redzi, kā tavs social sauc? Gangbang. Ja tu iemanā ofisā, sienas rakstīts gangbang. Jā, viņam uz sienu. Oļi, kā atgriezē no mājas? Es jau piebraukšu. Ar mūsu firmas mašīnu. Sāt. Jā. Pēc tam iz... Viņi uzkāpt. Uzkāpt ir augšā. Nē, piebrauks, es izkāpšu ārā. Ā, ok. Oļi, ķeti? Ej ārā. O. Tu atver man durvis, atver man durvis tev. Šo, skaties. Kas man, ne? Skaties. Šoferi. Ko? Sēdies, Kārli. Kas pa sūdu? Oļik. Aizēt durvis. O. Fuck. Kas? Oļik, sēdies. Es uzlikšu waypoint. Brauc, ka... Reku. Nē. Našu. Ko es vēl varu? Es nevaru helītu paņemt, paga? Es paņemšu helītu, možu. Pofik braucam, nu kas tam man jūtas, 7 mēlas aizbraukt. Labi. Es varēju paņemt, tipā, VIP. Ai, nē, tie par šito samaksāju bārdu. Pa luxury helikopters. Ah, Oļiks pirmo reizi brauc uz tavu facility. Šā būs labi. Tu redzēsi, ko mūsu crew ir izdarījis. Kāpēc man skaņas gāta, jā, nā? Augustus izdarīt, ha? Darbojas? Nē. Nešauj! Kā jums gaisī jau kundziņ? Normalis! Tev jāstās first personā, ak, Dievs, Oliver Crow. Jā, vai ne? Dāvi, jāsies. Jau nedaudz mūsu mašīnu. Dāvi. Jā.
Olve. Olve, es jau neredzu. Es rādu tev video. Skaidrs. Labi. Jā, es dabu ranka. Nice. Kruzoju. Kruzoju. Jā, vai ne to, ka tu man esi blaks? Ai, žiūrėjau, kad nuo priecės, mes būtų tas smūks crew. Jep. Taip, taip. Ai, čip jau 18. Tau labai, vėl 3 cilvėks skatās. No, Ben, hello. We talk English for 2 minutes, okay? So, we go to facility, yes? We go try the new haste. New, but more newest. I bought a facility. We think to go and win. I bought facility today for $1.5 million. Now we go there. It's an army base. Go there. Yeah. Then we do fight. Yo, is the boy well built? Sorry. Man jau tūlīt būs lielāks līmenis. Jūs dabūsiet naudu, ja es nenaudušu, by the way. Ik pa laikam jūs dabūsiet 10 vai 20 tūkstoši. Tie ir fēni. Iebraucam veidī. Ai, labi, jau pavēlu. Ai, man varētu agresīvu braukšanu iedot. Oļik, tu esi kā bērns, kas tikko dabūja ierodas. Jā. Ziniet, tās filmās ir, kad bērni flipaurē kaut kādu pieaugušu baidu. Jā. Man tipā sešu pie minigana, limuzīnā. Jā. Tik laba filma. Jā. Tev. Es to atvainojos. Nē, tā, kad man augus. Jā, vienkārši sēžu, tu nāsiet. Es nevaru, man māma nāca jau visu. To es zinu, jā. Tu jādu, es teicu izrūk. Mām Down sindroma. Tev. Man vēl, man ielago, man reizēm ielago klavietu. Nu jā, un kruši, grēc. Tāpēc arī man reizēm iebrauc tā sienā. Šeliem pats pirmais aiztek. Es tev biju visu svārpī. Tik bieži dodi opciju. Mhm, jau kādu 5 bieži. Ai, mēs varējām iebraukt veikaliņā. O, man vajadz. Pavā, nu, dabūs pie celmiņa. Jā, tu tur varēsi arī bez maksas dabūt. Es jūs like first person atbrauc. Es jūtos kā īsts cilvēks. Tā, tu un jāatgriežas. Jā. Es jau zinu, kur es jau zinu. Es tikko daboju asensiem sērpī. What the fuck? Jā, un pabrauc garā. Ai. Jūs jau bijāt dzērs, kad es braucu, kungs. Es lepojos, ka es jūsu šoferis. Garšīgs kopums. Paldi, kāds ties? Nihu, jā, bļa. Tāko. Priešā persona. Ejam iekšā, Oļik. Nāc. O, jā. Oļik, nāc. Oļi. Ak, Dievs. Oļik, davai, nāc lejā. Ak, tu Dievs nobijos. Sik, ne? Mums jāuztaisa. Mums jāuztaisa. MTV Cribs ātri. Jū. Davai celmiņu vādi. O, mēs ap divu nolaidāmies tās. Mēs esam trīs nolaidāmies. Sveiki, šis ir MTV Cribs. Šeit jūs redzat mani jauno māju. Un vai tā jāsaka, jo, sik. Šeit jūs redzat. Te es varu likt savas mašīnas. Savas ārnoju mašīnas. Nākat, sakot man. Oļik, nu?
Oliver. Es tev tad izmetīšu ārā. Šeit, Oliver, jūs liksies ar strēbs. Pēc trēmiņē. Jā. Pasēt. Bieži notiek. Nāsēt, sako man. Nē, tu nevar, Nāc, nāc. Te ir mans opisniš. Viņi te būs apsagaģi. Te tu bez maksas vari paņemt. Reku mūsu crew emblēma. Jā, reku crew ar... Jā, es viņu neredzu. Tā ir mūsu emblēma. Davai, jā, Oļek, ietiek. Čau. Rajona ieviņ. Iešoja man dažas. Šeit mums ir vismaz 10 televizori. Uzgaidiet, lūdzu, kungs. Pagaidīšu. Paldies. Sorry. Fakat, fakat. Oļek, mēs tā gaidām. Nā, mūsum. Kāpēc tas liekas tik smieklīgs? Apsies, kā es teišu. Šā, Oļeks piekāps. Jā, man 5 štuki samaksā. Tā, tā, dodamies. Jā, kā piecelties? Ak, es jau klikšu spēt. A, kā tu to dari? D. D? D? B? Oļik. Tev netieks deguns. Tas, ko es daru. A, kā tu uzspied, ķipa, lai rādītu to mērslu? Jā, kuk būtu spied? Skaits. Viens. Divi. Trīs. Spied caps locku. Dāvi tu. Es nesaprotu. Caps locku uzspied. Caps locku. Uzspied. A, tev paši nav. Tev. Oliver, uzspied divreiz. Uzspied ātri divreiz. Opa. Labi, Oliver, nāc. Vēl televizori. Var pasēdēt. Nāc te. O, ne, pagaidu, vēl neiem iekšā. Te, Oliver. Tur ir papisoti, what the fuck. Nāc reklamot vai arī tur visi. Pasties. Ienāc šitā, Oļek. Zini, cik šis 200 tūkstoši maksē? Šitā istā. Šitā istā maksē 200 tūkstoši. Pasties, mums ir max. Mēs man sēdēt, TV skatīt. Dāgam tā. Pagaidi. Evo, mēs gadījumā nevarējām spēlēt to spēli. Piesaužam, piesaužam. Kāda spēle? Te nevarēja spēlēt spēli? Ieslēdz savu vizu. Okay. Tas notiek. Televizors. Mēs spēlēsim spēli. Sāk, pamat. Pagaidi. Stulpas kanāls. Labi, es pietiek. O, labi, davai, pietiek. Davai, produktīvu dienu šodien ofisā. Ceļamies, ceļamies. Cienīgi es nevaru piesaltēt? Ā, viņš lēnām ceļas vienkārši. Cerams. Evo, es nevaru piesaltēt. Uzspēj tas kai. Uzspēj tas kai. Ā, ok, višķi. Davai, pagaidi. Iejam visu kopīgi tajā heist roomā. Jā, Oliver, tad būs pats stilīgi. Oļīgs rāds. Oļīgs šitais bija tā vērts reāli. Nāc, gatavs? Nieslēdz tā perfekti. Dāj, piesaužam. Es setupoju. Dāj, setupo. Ooo, jā.
Jo, mums pat rādās. Mums pat rādās kaut kas setup. Jo, man vēl 2 štukas samaksāja. Ā, kreču klausties. Mums būs pre-mode, jāvāc lietas, pēc tam mēs ar vietu setu. Vēlreiz? Mums tagad būs, mēs būsim tā kā pre-mode, ja? Nu tā kā skatiesim apkārt, bet mums būs jāvāc noteiktas lietas. Jā, ok, ok, go. Bet tā kā setups, ja? Jā, bet viņš būs pre-mode, bet tā būs setup. Visu, kur ir atzīmēts, vai ne, tajā kartē? Jā. 4, 6, 8, 10. Jā, mēs jau pēdējo izgājām. Nu tā kā, vācūpēc. Ja nebūs jauni. Nu kā, labā. Paldies. Sorry. Pateicos. Aiztais durvis. Nu aiztais. Paga. Fejni, fejni. A možu brāc man šito vāģi? Nē, varam. Nē, nē, tas ir ģimeņa auto. Tā, jaunais pēdējais varētu būt. Es izgāju tos setupus, bet ne uz šitā. Ar tipā ar random cilvēku. Ā, ok. Mēs to saku streamā. Nē, jā. Ā, ok. Jūs redzat to pašu kartē? Jā. Cik ātri griežas? Nu tā, 50-50. Un tagad? Tagad jau nolami. Nā, 5000. Es saku, ja es dabūtu naudu to, ka es neko nedaru. Ja es nenomirstu, es dabūtu naudu to. Mēs tev durvis atvēram. Un pēc tam arvien vairāk sapusies. Mēs tev durvis atvēram, nepisies. Man tagad kāds atvēra? Nē, man izlauz. Labi. Alberts. Viss bez, pietik. No, es negribu mentus. Bļaļ, Oliver. Ko, bļaļ? Es viņu kaut šādu, bļaļ. Man pēc... Akmeņš šķēlais. Labi, es aizvēršu, lai viņš draus. What the fuck? What the fuck? Karl, neatlaid mani. Lai viņš to neredzēja. Tikai streams to redzēja. Oļiek, tas ir tas Revolvo. Es redzēju, jā. Tas ir skārgli, viņš ir debesīs paskārši saulē. Es neesmu no pirmā. Oļi, slogi izdauzi. Ai, viņš jau tā jau kārgli no šeit. Sārkam šito nezudēju. Kāds viņš bija trancā, vienkārši skatījies uz sauli. Es? Jā. Nē, es biju virtuvē tā. Wow, lai pat nenāk tu. Es braukšu un mainīšu mūziku pie reizes.
What the fuck? Īstrīmērs ar kolu vēl pirreiz. Jūjūjū. Tev vajag vēl Pepsi glāzi. Au, au, au. Es jau stiklišu. Lai vieglāka gads. O, kalms ir paveicies. Paga, nešo. Oj, kā. Vāc, ko notiek, policista kungs? Kas problēmas? Man ielagoja. Tāpēc. Davai. Oli, ev, ev. Jūs braucat ar to? Oli, es braucu. Es braucu, tu šauj. Es nevaru pabraukt, es nevaru pabraukt. Vēs. Nezinu. Evo, jums ir jābrauc ārumā. Oliver, pa labi. Jums ir jābrauc ārumā. Zināt, ka mums var viņu nostīlot? Jep. Novēršat lūdzu policiju. Ejam, ejam tajā mašīnā, ejam ambulancē kā. Nē, nē, nē. Vari pabraukt? Es pašlaik mūk no policijas. Tev, es nevaru apsaisties aizspē. Atraptējies, atraptējies. Brauc, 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 brauc. Apkalēt. Deutschland. Kas tu par dābis ir? Es braukā mūk no policijas. Viņi man tagad meklē. Bļaģi. Šeit domāju, tu nu... O, lai tu aizbrauc no mentiem! Es jau būšu. O, visas aizmuk. Zini, ko tev viņš nomer? Es nenomer. Es nezināju, ka vispār tu var izkrist ārā. Evo, kāds brauc ar manu lūdzu? Es tagad esmu uz ielas. Viņi mums vajag viņu nostīlot vienkārši. Mums vairs menti nav, es piezinu Lesteram. Jā, man arī ne. Jūs tik man panāksiet, ja? Slēns. Nu, mēs esam aizinteretā. Nu, es lēns esmu tādā panākt. Ai, mums viņš visu laiku jāved būs uz facility. Jep. Vēl gaida. Kas mums ir gaudi pabraukāt? Tā bija vienīgā problēma, ko viņš bija tik klās. Tad, kad mums iedos naudiņu, būs tā vērts. Jē, rankaps. Ej. My bad. Man jautājums dāvi, cik tu ātri brauc, ja mēs tev nevaram pa... Es īstenībā baigi ātri nebraucu. Es pat pilnā nespējušu. Ai, labi, nu geņoj. Es jau piestāju čučuģi. Davai. Nu, jā. Tagad jūs to šim gan man panāksiet. Es tad dabūšu XP, ja jūs būsiet ar mani ķip tie aplīti. Jā. Tu dabūsi ar naudu, ja tu būsi tie aplīti. Jums man tagad jāpanāk to šim. Oļi XP stūvoksi? Labi, ļoti labi. Es vēžētu... Jau nevar piestūvoks vienkārši, žin kā. Es tam nevarēju. Tā arī. Tā arī ir. Es sēdēju, es nevarēju braukt. Jē? Jo, eini. Labdien, zēni. Mēs sabojājam ekipējumu. Cik tālu jābrauc tālu? 1,8 mērķi. Es sēdēju pamīst. Ejejejej. Nu, oļak laikam mēs divi un streamčiks palic. Čau, stream.
neatbildu. Man steidzam jaunu disku tikai tāpēc, ka man visu laiku ir 60 reizes, un man vienā brīdī diskā, ķipā, nu, izmantoju 100. Jop, cik. Bet tas ir uz reāli 0,5 sekundes. Nē, nu 0,5. Tā, tas ir domās. Mums helīts jādabū, ne? Tas tos mēslas īstenībā ir diezgan ātrs. Jā vai ne? Sēm. Grūti. Jā, mums helīti dabūt, ne? Es varu paņemt helīti. Ko? Ā, tur. Nu, paļaģi. Tev čaļi zinu, ko es ēdīšu? No. Lūmes ar rumu. Jo. Pats lūmes ar rumu. Es domāju, sapēc, ka 10 pats. Drusku piešķirīt. Iespējams. Bet tā kārši. Zvecinu, ka vipu uzmetām. Ej, pamēģināt atgast helikopteru. Mums būs 3 skaits vieglāk. Es varu izsaukt helikopteru. Davai izsauc. Paga. Mums vajag noiet lejā. Vai es varu? Jā. Lēģi Oliver. Tas bija viegli. Oliver, nā? Man samaksāja 5 štukas, lai tu domā. Tom. Cik jau es paņēju? Nu, daudz, nē. Nesāju kaut ko. To iedomu. Es nezinu, kā skatās streamu. Bet es, kad jaunajā gadā sāku atsākt streamu. Normāli, es nopirkšu jaunu. Jauns autis, kas normāls mikrofons ir kas. Ja kāds vispār saprot, ko es sāku streamu. Nē, mums ir Ingus gan jāskatās. Ingus tiek neskatās. Ingus, ko? Ja viņš skatītās, viņš jāk ir top LV. Es vīlēs Ingus. Es skatīju. Ingu precīzāk. Ingo. Jai. Nu, palaid Hastings, ko lai saka. Es apmaldīju. Ingūna. Nu tā ir tie setups. Kur es varu iet? Setups tā ir. Jau? Jā. Davai, go. Ejam trījā tā tikai. Jā. Buķi. Mēs tajam hard vai normal? Decapitate someone. Nevajadzētu te kūti grūti, vai tad vajadzētu? Pirmajam. Mēs esam trīs reāli. Ko ir nāk priekšnieks? Mums nav praktiski pa neko jāuztrauc. Ja mēs būtu četri, tad gan mēs varam sākt uztraukties. Zin kā liksim procentus? Liksim. Jou! Oļik, nāc iešā! Oļik, davai! Man kāds uzveicinā? Jā. Nē, jaunā gada vakarā es nezinu, kuras būs. Francis skatās, jau Francis ir atspējis. Trīm čatā. Šilin. Francis jablaiz un čilo, ja? Ai, Franci, jo, ušai, subscribe, piedalies giveaway. Mamē, jā. Esam paramedic. Man izmet no GTA 5, lūdzu, nesākat. Nesāk. Mums izmet arī. Ok, mums arī izmet. Tās vienīgais? Nu, mums izmet, tāpēc, ka tikai tevi. Pakaļ, es atkal iet. Labi. Kroči, jaunajā gadā, tāds bez vakarais. Bukāšu, tad diezās. Nākamajā dienā arī diez vai. Tad jau skatīsies vēlāk. Ko tad Francis pavācīt?
Še būš. Paldies, Prāns, paldies, es tiku pēc pats labākais, ne? Paldies, Gaid, Oļek, tu vēl teisi? Jā, tikai es esmu... Tu neesi vēl labi, jā? Nezinu. Nāc, Džonē. Bet man vajag... Online, ne, viens. Nu, viņi rāda televiziju. Eju, Dāvi! Dāvi, divas televizoros tagad rāda to vietu, kur mēs iesim setupā. Visos divas televizoros. Dāvi. Jau, tu rāda, kuras kāds mēs būs jānovāc. What the fuck? Vai pateikšu, lai man iedrugu. Es neesmu nekārši. Jau tās plūmes ir tik labas. Plūmes ir nebūt. Bļē, tikai trīs palmas. Palmā. Prāns, tu esi to telefonu? Prāns no vatspā. Ja tu prasē, tu esi to telefonu, ja? Mutele, likās, ka man daudz nav zirgabās, nihuja. Man jau nav spēkās. Es paskatos, cik tu maksā visu. Mmm. Nē. Man te 4000 maiga. Es beigšu no mentiem pateikšu, ko vajag. Prašu, Prānsa, ja tu esi uz telefonu pausies, tā kā tu uzspieni, nevis teji telefonu uz pulspieni, bet skriesti pa mazijākā. Un tad tur apakšā ar tērzēšanu tieši tad uzspieni to, tu viņus ar tiekšu rāksti. I repeat, tad vēlreiz tā. O, kroči tā, cik man liek nav? Tā. Man liekas viens, kad ir 25 miljoni. Brā, bļēķi, zaipal šitā jobanā spēlē reāli. Es ir. Es, bļē, trešo reizi mēģinu tev piedžernot, un man vienmēr iemeties stūbija singleplayerā. Ha, ha, ha. Oļi, esi jau iekšē te mās? Jā, jūs, ne? Ā, tad es tev aizdošu pakaļu. Mhm.
25 tūkstoši tērē tikko. Lai dabūtu helikopteri. What drug haste? Like, we did all the hastes, like all the old hastes. Now we're going to do the new hastes. Kaut kāds amerikāns raksta, ka vajag izpildīt to haist, drug haist Trevoru. Bet mēs jau izgājām. Es nevajag piedžonot. Kāpēc? Negribat iet, kā ir cik tu glūdzu. Sajās sadalzi. Nu iet iekšā tūdu, es piedžonot. Bļē, sukas izdarē 25 tūkstoši to tūdu. Uztaisīt pašam savu? Jā, laikam. Vai pieeja kaut kādā randa. A, ko tev saka? Es uztaisīju close friends, es man visu laiku rakstās cannot join. Returning to GTA 5 single player. Es tika uztaisīju, teku viens un divi. Tu esi viekšā? Es šatau, jā. Piedžainosies? Jā. Oliks stāj no etā. Oliks zin, kas man skan par radio? Mhm. Šitās tā ir hod gan labi. Opa. Jū. Jūs esmu iekšā. Franci, te klausies. Tu iesi uz telefonu, jā. Nevis skaties pulspīnā uz telefonu, bet tajā mazajā. Katrā apšā tāds sūdīgs, tāds balts. Tēzēšana tiešsaistē. Tas ir tās pūlītas, ka tu vari rakstīt. Padom. Un jāatbrauc uz servisu. Jā, yeah, baby, oho. O, ne, Franci, pats sanās, ne? Sveiks, Franci, šāds. Dāvi, kur tu esi? Šātoji. Tikko izbildos no mājas. Es paņemšu helīti. Es legit tikko atgādu vēl vienu helīti. Tu atradi? Es paņemšu, es paņemšu. Andoj. Es tev vienu vai to esi šo stūdu. Jā, pamanī. Jā, Francija ir steigts, kur jā. Un tagad es visu redzu, bet tā kā ir tā, ka, kad mēs tagad runāju, un tev tas rādīsies pēc tos pusi minūtes, man liekas. Pie kaut kas 30 sekundes vai 40. Tādi, kur tu esi? Šo būšu. Es jau ceļos gaisā. Te uzlaisties uz jumta? Nē, es esmu... Es neesmu tur, es esmu reku sijās. Jau lido. Šitā jau nav mana. Es visas pārdevu. Krosies manas kročas, visas pārdevu. Nopirku karu bunkuru. Un tur man ir tā kā, tur vai šik, iziešu kādu haist, nopirkt kādu mašīnu. Kāgli, nu? Mašu tēlu. Nu? Es izlēdzu no helikopterā. Iet ar tevi. Sorry. Kur man tu bija? Pagaidi. Reku mans helikopters tūlīt paņem. Es domāju, ka F tev var atvērt durvis. Ah, zini, kas ir nice? Pauskais, zini, kas ir nice?
Atceries, es iepriekš nopirku helītu 25,000, es tipi samaksēju, lai man atvedu. Es aizgāju jaunu sešeru, un man to helītu tāpat atstāju. O. Es aizbūšu no pakaļ. Aha, reku, man ir jauns helīts. Par ko man meita? Es jau lidoju kādu. Kārli uzgaidi šos budu. Kur Oļiks? Take it this isn't purely a social call. Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem. Kārli, es lažos lejā. Kur tu brēsti? Neredzi. Mapei, nu es redzu, tad tu esi baigi tālu. Kurš tu esi? Es pie pagaizā lidoju. Nezinu, esmu atkārt ar dzīvībām. Apstājies. Nu pagaidi. Nē, tas ir Oļiks. Oļik apstājies. Paņem Oliver. Oļik apstājies. Ā, nē, es braucu, es bēgu. Tad apstājies. Pagaidi, es braucu pati savam otram helītam. Lidosim. Lidosim ar tīri. Lidosim. I am confusion. Prosti ielas malā mans helītis tāp. Oļik gatavs. Tu atceries, kur man tas tūts ir, vai ne? Es jau uzliku waypoint. Es Ev, paga! Man jums jāinvaito, jūs esat tajā sūdā? Prekas invaito. Es nezinu! Tā, nu nepļauj jau. Pļai, tīrs. Tā, tu esi manā tajā sūdā? Nē, es? Jā, tā esmu. Pausē. Oli, kur tu brauc? Tur, kur vai? Es tev kā heli lidoju pakaļ. Es būšu atri. Es nopirku jauno Land Rover tev. Kāds es jauno, kad būs jauns mikrofons. Janvārī jāiet. Reāli, tad būs quality. Tagad tas sūs pilnīgs. Nē, tu atrāk nebūs, es jau esmu pie tevs. Man nolaisties un to ieķert? Nē. Davai, uzgaidi. Aptādin mašīnu. Kāpēc tu nestādin mašīnu? Tu man liec ielidot fucking airspace'ā. Pēc tev menti dāv? 4 zvaigas. Būs tīri pa šito, būs peini, ne? Vai apstājies? Kāpēc? Kad tu gribi domāt? Tu un Franc būs jauti. Mēs iesim setupu. Mēs tikko izgājām pašu grūtāko haisti, kad ir tipa... Nu, tipa vecie haisti. Mēs izgājām pašu pēdējo tikko. Tātad mēs iesim jaunos haistus. Iztērē pa 100 miljonu, lai nopirkt veselu bunku. Es tāpēc menti stāvu, lai tevi apturē. Ko viņi izdarīs? Man apturēs? Heli. Esmu tik augsts. Man tāds sieviet, ka es lēni lidoju. Nē, es tik tikko savu nozīmi. Es jopu! Big Latvian gangster army. Jā, boy. Salmeks TV. Pats labākais, ne? Tas tas krūtais. Tā lidā pakaļas. Daudz. Jā, bet man nenoķeršu. Jā, bet man tas ir patrīgi. Jā, es redzu. Ja mēs pīt man noķeršu. Saldnieks TV armija. Iedošu modu. Tā kā man iedos vai man iedos? Ai, nu brēc, nu nafīgi viņi man sako, nu. Tā kā tu pišoties? Es aizie Big Latvian gangster, jā? Un tad tas pirmais. Vai Jūldons nevēdrošīt? Un tur ir super ragnēkrāt. Jēpā!
Davai kāgu gal palaid. Ko, jā, tā, es vai. Man fucking sešķi divvari, kāpēc? What is this? Jo. Kāpēc kāds to skatās kādu sūlu? Franc, tāds japšākie štēt, what the fuck? Tu nā, es jau vajag palaist. Es dod, ka... Man tipa jāiedod mocis. Da. Man nepatīk. Jā, nu, būs labi. Mans uzvalks. Nu, nē, es nedošu modu. Noliek, tagad tu cīk. Es dod, es dod, kas zin. Kāpēc, kāpēc tu mūc, nedzirdi? Nav lūdzu. Nē, es saku, man neskatu strādāt. Tā ir. Davai. Nu, es pirmkārt nemāku. Vai es arī aplīju. Nu, nedošu, es randu vienu. Man jau nav žēl, ka tu pirmkārt es redzu kā iedot. Jā, es tā strībā tikai tāpēc es vārdu. Otkārt. Ja es dotu, tad dotu kādam tos pazīst. Man nečēl? Tieši tā. Ingusam, piemēram. Nu, viņš zina, ka esmu top LV ļoti, jā. Ir tu laiks. What the fuck, jau? Si? Man nolagoja Snapchats. Oh, nē, labi. Ko, jē, Franc? Oļīgi, davai nāc šur. Olu, tiešām. Šo brauc lajā. Tev nav jābūt. Nāc heistā. Ua. Es tev kāpēc viņu. Kāpēc uzreiz? No, man šo. Aiz, tu man sāji pārādi. Apsties, es dāvis man kurpē. Kā briedi. Ir. Nu, davai palaižam. O, mēs būsim mediki. Tāds, tad bija. Labi, tad es būšu rolē. Nē, jūs baigi skatīšos. No, fans. Franc, cik tu izturīji? Tu to ko strākos nolūdzi? Kur mums helīdz? Kur mums mašīna? Nē, vēl. Oļa klacama šitajā bagijā. Bagijā. Ai, nevar. Es varu atvērt to bugi, kaip es vajag. Pavā. Kas man vajadzā, jo pirms esmu viens? Man jau vienokot daug. Ā, jā, vajadzā šita. Esmu no Rīgas. Latvijas. Dzīvoja Eiropā. Speciāli braucu cēmējiem bloks, lai nedotos. Tā, pīdars tie. Viņam ir tāds aplīts kaktā. Oļik, ap viņu ir tāds aplīts kaktā? Jā. Jā, yeah? Ah, fuck. Mhm. Nothing. Nu, Rīga, tā jau zoļa. Drošākais Rīgas rajons. Ofic. Mūsu rajons. Mūsu rajons. Tipa drošākais rajons. Pelus uzpirkt un atpirkt pāris gadiem. Čalas izlases no balkona pirms pāris gadiem. Jo, jā, drošākais. Izvietas otru piekauj. Nu, labi nav, bet jāņa garaks, bet... Francis, tev ar savu Eli Indi lielās, jā? Ai, jā, ko? Oļik! Cēlmītis ir stūps autis.
ietmest, tu netikt iekšā tunelī. Es tie roļi, ka netiec līdz uz tajiem vlogiem. Oliver, tu atpaliec. Oliver, es tev vairs neredzu. Oliver, kā tu tik bēd? Bļēdz, ko es tur varu izdarīt? Es piežu vēju podzeņu, kādu citādāk. Es piežu vēju podzeņu. Ja tu spēj F, tad tev ir turbo. Jā, parādi. Ambulancē nedarbojas. Nu, čo tam man nedarbojas? Nu, žā, kāds ir pamēģināt? Jā. Ko tu pamēģini, jūlo? Bet es mēģināju noteikt motroleris. Man liek notreisot motroleris šalīt. Viņš būs kliņi tā blakus. Notreisit? Es pat neesmu viņu vēl redzējis. Bet jau papraukt garām augstu. Cik ilgi jums vēl? 2,5. Ok. Cik tev? 1. Ātrus tev vienkārši pizdiet. Es braucu uz... Man mans Land Rovers patīk. Es braucu uz simtu. Es uz to... Man jau sākt? Nē, nē, nē. Es sākšu. Nesāc. Nu labi, es sākšu. Tā, bet es tevi izmetīšu ārā. Met. Tu gribi? Nē, nē, viss nāk, nē. Skatīsies. Skatīsimies, cik ilgi sveizies. Es domāju, tagad janvāri ieķirš jaunu mikrofonu. Varētu uztaisīt kaut nakts strīmu nedāvi. Ko? Tu jau man izkipos. Tev neikipos, davai. Nakts strīmu uzšausim janvāri kaut kad. Tad jau redzēt. Uz brīvlaiku beigām. Aš jau pār kādu apstāvētu ziņu. Ai, sapratu, pēc māma tirs virs un viņai jau no brīvlaiks. No jā, no. Nu, ir to ilgi? 1 kilometrs. Man uzdāmas ir wait at the scouting point. Ai, esmu citā vietā. Ok, es eju iekšā kaut kādā mērķi, piecīt vienīgi kārst. Pagaidu. Man tagad man kas man būs? Nē, iekāp. Labi kāp savā. Oļi, pastēsim. Nu, nu, davai, nu piesupo, piesupo. Labāk uzmet laiku, strīm. Subscribe, olūdzu. Mums vajag. Vien jau tas saka viens otrpā, piesupo. Mums vajag to giveaway. Kā, giveaway? To jau. Kāda Steams laika, tas tik spīdīm? Aču. Spīdīm. Evo, cēl viņi kā vajag iznīkot? Kontrola laikam. Oļik, naču. Mums te ir sneaky misija. No, pagaidu.
tavā jau stāstāt ar tos draugus šiem laikiem. Kādi iespēja? Kāpēc? Skaties? Pagabas nešo pa viņam reāli. Labi, es būšu marksmens. Pamēģinam izsnīkot. Tā kā reāli, okei? Okay? Man nekas nav jādod, prosti jāsnīk. Pagaidi, še? Mums ir jāatvāc tie čuvaki pa malām. Un tad mēs varam sākt. Kā? O, es zinu pa kuriem. Pagā, kā tu ir? Nebis to, sāk jāiet. Pa ko? Rikšē, es tev vienu atvākšu. Putsi! Kur? Šitais ir dead. Ok, tagad viņi sāks pa diviem stāvēt. Mums jāatvāc viņu pa diviem. Mums jā... Redzi šitos divus mudokšus, tas, kas mums pretī stāv. Tu šo par šeit, vai šo pa labo. Ok? Nepaga? Fuck! Kur man jāie? Vēl nē. Paga. Nē, nešo pa viņiem. Uzgaid. Es mēģināšu pa to vienkā. Trevās sapis, es nespēju pirmu grāju. Fuck, es gribu viņš apstājis. Grēns ir augšā, jākās. Jā, zinu. Mēs viņu nevaram atvākt, jo pārējais viņu skatās. Tā, neskatās, zinu. Ir augstā. Nā, rei. Skaties. Svar šaut? Vēl nē. Tu liet. Tu viņu augšā grib novākt, ja? Nu jā. Zinu, ko izdarām. Paga, šā. O, tur ir vēl viens augšā. Ok, šitos arī ātri atvākšu to vien. Labi, pagaidi. Go, vasnost. Bļeļ, pagaidi. Uzreiz arī pie tā. Es nomieru. Tas svaloč man no augšas pamanī. Nav man kameras. Tā, es tāpat liku. A viņš... Nerestartējis? Es tu tur čekos. Ah, višķo, man vienkārši uzrakstījās failed, man bija jautāts, jo, cik nevar būt. Man vispār nekārši sajāda, man vispār. Zini, kā mums vajag? Mums vajag atvākt tos čuvokus pa malām. Vā, man beidzot skaņa atpakaļ ir. Jop, cik beidzot. Mums cipā vajag tos čuvokus pa malām atvākt. Tie, kur ir pa vienam, un tad tie, kas ir pa divi. Tos mēs varēsim čiliņā atvākt. Viens un divi. Es varu... Man ir... Paga... Man ir... Fuck! Man nav klusiņā klausiņā. Manāk snaiperiem nav nostrācies. Šā... Paga? Ļoti uzmanīgi. Mēģinam atkal. Es tu principā viss var atvākt. Jā, zinu. Jautājums ir, vai mēs gribam. Šā tu lieto liek, es šito atvākšu. Šitais ir dead. Tagad mums tie trīs palika. Mēs šā... Vari to ap tālāk, ko kas varam? Es gribētu reāli, tu liet. Nedies tu pamanīji, nedies tu pamanīji. Es dabūšu labāks palika. Ko? What the fuck? Te. Nu labi, davai, puļi viņus nost. Viņš legit man neredzēja. Ai, šitie nūbi. Nemāk spēlēt. Vienīgais man maz HP. Viņš ir uz zemes atvāks viņu? Jā. Ir dead. Savācam intel. Lācam helīti. Mhm. Tas mums arī jādā. Pēc tev var bloks apsēsties? Jo es nejūtu. Nejūtu es drošu. Ej, tīrs, tik daudz.
Jo, es tik ļoti precīzi šauju, what the fuck. Davi. Davi. Šo, visi. Kārli, es laižu šito, jā. Es nomet, man nošo. Nekas būs checkpoints, būs checkpoints. Jā. Tas... Šis būs, ne, šis nebūs. Šis nebūs krūt. Nē, sēdēš aizmugrēs, ņemš marksmenu. Nē, tu vari lidot. Nē, nē. Man šodien kaut kā nelidojas. Man nelidojas. Es negribu lidot. Nu labi, ok. Es sapratu, kā mēs varam. Es sapratu, kā mēs varam šitajā stealthā darīt. Bet nekā vienkārši visiem huļēt ir jūs. Šā pamēģinam atkal tos pašus atvākt. Ā, checkpoints es tūk. Ā, nē! Ā, ko? Tas pats. Pagaidz, zin, pagaidz. Man ir cits checkpoints. Dabū savu spotu. Tu varēs? Tu varēs tos divus atvākt? Pagaidz. Tas skanas pārāk tālu, vai ne? Jā. Jeb. Šo to jā. Es tu it atvākšu tos pārējās. Dāk, dāk. Es šito augšā atvākšu, ja? Atvācu. Un es to vienu staigājošo tipu varu novākt. Pa kur tur ir? Nu, redzi, stāv tie divi čuvāki, tu viņus esi lainapojis, ja? Nu, tipa, jā. Nu, tipa, viņus abas divas varētu atvākt. Tad es to otru atvākšu. Gatavs? 3, 2, 1, šoj. Ok, viņi tik un tāpā, nu. Viss kārtībā. Ejam, go. Kuļēj pa viņam. Presa, nu. Jep. Dabūju intel. Ok. Hai, tu vēl viens. Man ir 4 like streamam. Nu, bļēt. For fuck kind, vienkārši. Ne, pagaidu. Griezās atjākt ar labu. Ok. Es sākumā nolaidīšos un tad... Nolaidies moškos tā jumta, ne? Nē, nē, tur nav jums. Jā, tā, es pamēģināšu kaut kur te uz krusto jums. Esmu klāt. Pagad, Kārli. Nu, leidies tevi jumta, šitā jumta. Tas nav tik viena. Pagad, nekārši kaut kur tu blakus nosēdies un... Šā, apgriezīšos. Dead. Šūkāds dead, nē, es kā tu. Kārl, kur tu esi? Jā, esmu klāt. Man bet... Aha, Oļek, lec atpakaļ. Ahojam. Ā, bļaļ. Ādri. Bļaļ. Šā Kārl. Lidojam. Iztēlojamies, ka pacēlām Kārlu un davai. Man atklās, ka nebeidzās. Ā, nā, es kā tu. Bija pie mums. Tev čaļi, man te daudz mērķi palika. Dāvi! Višķi vecais, višķi visi kontrolēts. Davai, liec iekšā. Kārli, nāc, es tālāk nenolādīšos. Jums jānolaižās, te? Labi, skrien. Nā, skrien, atvienkārši to te skrien. Mēs te pacēlāmies.
Let's go. Es te nevaru nolaisties. Es te nevaru nolaisties. Es te nevaru nolaisties. Un te policija. Un pa mani puļī. Kāpēc jūs nekāpjat iekšā manā čopperī? Nakču! Es nolaidos, davai! Oļīgi skrien! Aaaa, izmugurēju mašīnu! Ok, tu div! Oļik, viss safe, viss safe. Tie dūmi speciāli tie. Cik mums beta bijāja? Tā, prik, divot. Cik? Divi. Šis jau bija pirma. Paga, no manam outfit. Paga, stāv uz vietu, stāv uz vietu, stāv uz vietu. Oliver, ka liek tālāk. Uzreiz jau Oliver. Stāvdzies! Nu, nafīgi. Olga, saprot, ka tev var down? Nu, ko tu sap... idiots? Es teicu, stāvdziet! Lēdz, tev nekārši riņķi izskrēja. Es teicu, stāvdziet, ka vēl novērt outfit. Nafīgi tos outfits. Lāpēc ir makro? Jā. Vai, kā pūšu? Lots of time. Okay, I'll deal with it. So yeah, I know what you're thinking. This Avon guy is a dick, but you know what? Dāv, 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 dāv. Jā. Mēs jau dāvam kalnā. Jū.
Es vienkārši... Es lasīju. Ir rakstīts, uzspied quick job. Tu vari palaist Doomsday haistu. Kā haistu? Jā, uzspied quick job un uzspied Doomsday haistu. Nē, viņu palaist? Nē, viņš meklēs random. Nevajag. Uz Zekā Cruz Friends quick job. Jā, un tad viņš meklēs. Ok. Par ko? Es nezinu. Kas te ir kaut? Spied no. Kāpēc? Tu parādījās, ja pat tas loyalty. Un ja parādās, ka nav loyalty, tad tu citi dāk ir vienkārši. Pagas tam tabūšu helikopter mūsu. Gaidi, Oliver. Tā, kur tu esi? Es lodojos. Kā viņš lidojas, jā? Pagunas atlidos pakaļ helikopters. Mums tikas te būs jādara. Visam uz helikopter, redzi? Tas ir luxury. Tev gan uz notri. Redzē. Vienkārši kā piekšā. Kā piekšā. Tu lai esi začu vajpoj? Ой, блядь. Погоди. Jau man varakļāne prasa, ko mēs jaungadā. Mažu braucam uz varakļāniem? Ko? Uz varakļāniem braucam? Nahvienā. Jaunajā gadā tas iet, kā tu varētu būt? Davai, kukur braucam. Ko? Tad. Laiks kādīs. Bet no ko jūs sakat vispār? Jo, saprot? Nezinām tūsu. Tas būs labs tūs, kad jau. Ko? Pasauksim vēl kādu. Kādu varakļānu? Vai var? Tā, uj. Bet pasties jaunajā gadā, tu būs nais.
vai kāds man invaitē. Jā, es ievērtos. Invaitē. Uzspēt first person, vai? Čo tu dari? Apsties iekšā, tik sek. Ā, tā aizmugrēja, telefons ar vienu pāzi. Jā. Televizors ar vienu pāzi. Vīri. Spuhuši. Apsties. Man galvēr stāvi, ne, tie liek iekšā? Nē, iekšā, nē, iekšā. Stāvi, nekasties. Ja? Stāvi, nekasties, nemērķēni, nemērķēni, stāvi, nekasties. O? Dāma, tas lodas nav. Opa. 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 O? Šitādi? Tavai gal. Es tev pasūtī. Sajt palaist, ja? Ah, bija. Rubiano. Es palaižu jau tā vienvaitāju? Jū. Tagad būs preparation. Mums vajag public session. Jau. Mums vajag public session. Jā. Mašajā mokā šodien? Jā.
Labi, ja kāds vēl skatās tomēr. Tu atvadies no katra viewer kārtīgi.